Sveicināti skatītāji, klausītāji! Šobrīd atrodos kaut kur pirms Skrundas, laikam. Braucu uz Pur Baltics challenge. Vajadzēja izbraukt ātrāk, bet, 3 stundas jābrauc, izbraucu pēc 11. Jau pēc 11. Gandrīz 11:30, jā. Tad 3 stundas, kamēr aizbrauc, bēdīgi sanāk, bet paskatījos. Uz fināla braucieniem tikšu. Vēl 3 ir pasākums. Tur kaut kāds 3 tur ir priekšnesumi. Uz to tīri teorētiski vēl vajadzētu tikt. GPS kaut kādu baigo apli izdomājis, bet mēs jau varam braukt caur Krotes. Man liekas, jau pagājušreiz braucu, līdz ar to vajadzētu ietaupīties laiciņam. Tā, šobrīd atrodamies jau Priekulē. Braucam uz lidlauku. Te jau mašīnas kaut ko braukā. Tāds kā mednieki izskatās, jā. Bava jau brauc prom. Samaidīs Budnīcki. Baigās rindas. Šeit laikam ir bez... šitas ir bezmaksas vietiņa. Tālāk jau maksas. Jā, es nenopirku biļeti. Cerams, ka kaut ko izdosies. Tas auķis gan kaut ko steidzās. Fināls sākas 15. Man vēl ir 19 minūtes. Redzēs, kā veiksies. Gotiņas arī tālumā ir, jo iepriekš varēja redzēt govju plekas. Labdien! Šeit ir maksas stāvvietas vai vairs nav? Maksas stāvvieta vairs nav, ja? Nav, tikai šitie ārā. Ok. Un biļetes var pirkt internetā vai tur uz vietas? Internetā jau ir closet. Jā, vispār. Ne tikai pie meitenēm. Var tikt pie. 15 eiro. Ok. Jā, labi, tad jāatrod vietiņa. Jāatrod. Jā, labi. Ko tagad eju pāri laukam? Cerams, nav nomiglots. Jā, vienu. 15, jā. Pagājuši gadu šeit bija parkošanās vietas, šogad kukurūzas lauks. Tāpēc ar tām vietiņām ir kā ir, bet gan jau būs labi. Ieradies bija arī Šrots ēdole, kurš laikam šajā brīdī kaut ko skatījās savam katafalkam. Te notiek kaut kādas darbības. Te vēl kaut ko gatavojās. Visādas aktivitātes un buces jātas. Un tur jau ir skaista, gudras, iekārojumam un apkārtījumam daudzi karstgalvīgi ķaļi. Cits no vietējās pilsētas, cits no tālēm, kur nu kurēs. Un tad šie cilvēki mēģina sev pierādīt, mēģina parādīt savu pārātumu pār tehniku, prot rīkoties ar motociklu, uz aizmugurējā rāta pagraudāt. Vai meitenes uzmanība, kas varētu pietikt? Izskatās pagaidām nevar pierunāt savu meitenu uz priekšējā rāta, arī motociklu paceļ. Izskatās, ka mēģina tuvāk. Meiteņi joprojām nereaģē, darbojās ar savām lietām vispār. Man būtībā spaida iPhone. Skatās Instagramā, kas jauns kaut kāds story. Viņai kaut kādi dūmiņi ir. Viņa dabūjusi svecīti. Viņa sev pievērst uzmanību, bet viņš jau sen pamanīs un skaids dūmu pārpējās. Čaus cenšās nepajokām, bet es nedarīju, kad baigas. Meiteni ir iegrimusi tajā, paskatījās. Bet tā salīdzinoši, ja nav cik skaistas priekšējā rāta, taču varētu iepatikties meitenei arī kaut kas tāds. Man liekas, ka nē. Bet jūs redzat to vienaldzību, absolūta vienaldzību. Un cenšās vajag sviedros, man liekas, ka jau taisnot divais apakš.
Nu vēl tu var tos matus nenoplēst, olēs, paskaties, taču ir ļoti skaists matu griezums. Pilnīgi, un tā kā ir par rūpjo visu. Un tur kaut kas un kaut ko viņi visu laiku darbojās. Un kas tas? Paiet nos, arī motociklists atgādījās. Un aizmet sveci, nu tādējādi, kas tur notiek? Izaicinās, Kaunas pilsētas autorallija braucējs parādās un arī savu izrādīšanos. Nu jā, un mēģinājumi, un kad tu iemantos viņus pāri automašīnai, vai tā jāizrādās meitenei ciešām? Uz šo atstāja iespēju, kā tās lietas notiek. MX-85 klases braucējs, Latvijas čempions iekšautās un esošais līderis MX-85 klasē Agnis Augšs uzšaujās augstu gaisā un pārļa dzenīša pilotētāja automašīnai, kur tai brīdī svilina nost riteņu. Redzam, tur vēl konkurenti kaut ko parunā ratā, vēl Agnis plosās apkārt absolūts hauss valda, vai tā ir mīlestības deja, tā noteikti ir mīlestības deja par metālu, par izpūtējiem, par dūmu gāzēm un beigās arī par sajūtām. Bet jautājums, kam Andy teiks savu jā-vārdu? Tagad ir tiešām jautājums, kurš no šiem karsgalviem būs tas, kurš saņems Endijas puķu. Un Kārlis nemaz nekā vērā, viņš ir nošokāts, piebraucis klāt, ir arī Agnis. Nu, vai Mārtis atgriežas pie savas draudzenes. Un skaista buča Endija saka jā-vārdu savam līgavainim, kuri arī ies laulībā 2028. gadā. Un noprecēsies nos, un abi divi mīl gan dzelžus, gan motosportu, gan autosportu, un ir ar mums, lai rādītu foršus šovus Viking triālu puiši, Artis Augsnis, Agnis Augsnis, Kārlis Cenītis, Trodo Žurka, Latvijas rallija čempions labākā, un pēc tam arī nākošai labākā, un pēc tam arī tie, kas nav tribīnēs, ir labāki, un uztaisam enerģiju, ieliekam iekšā tā, ka Red Bull Arka paceļās citā dimensijā, jūs esat. Ņemam ārā arī reliefu, trāsas reliefu, un riepa ir palaista. Redzam, sākums bija cerīgs un beigās aizgāja ļuļi kaut kur pa labi, pa kreisi. Paldies, bet gaidām, Zane nesīs tev balvu, kā tev godāt. Anete no Saldus Jelgavas, Saldus, Zemgale, Kurzeme. Kā Saldus ir Kurzemes galvaspilsēta? Protams, katra pilsēta Kurzemē ir galvaspilsēta. Prasīja, kam gribi, galvenais dzīvo galvenajā pilsētā. Tiešajā pilsētā. Nu ko, gatavi? Aiziet. Aiziet, pilnīgi cita trajektorija. Aizgāja. Tur ir kaut kas, redzi, tur Zani ir uzbūs uz tādu grāvu. Jā. Jo viņa atnāja pasaka, tā, mums vajag vēl vienu varbūt dāmu. Jā, ar cepurī, es zinu, kā uzmanību pievērst. Jā, ar kaut ko ir jāvicinās uzreiz viegli, pateikt, kurš tas ir. Es zinu, kas pats smieklīgākais, es atnācu šo pasākumu, es nākot es paņēmu lauku jaku, ar ko es parasti zāli pļauju. Es domāju, uzvilkšu vēsti, tā es visu dienu esmu tajā jakā novazājies, super, ne? Gadās. Nāc. Ātri, kā tev vērts? Liepainieki ir? Oskars ir pa tevīm noteikti. Laid uz to pusi, bet tev atceries, ka tur ir kaut kas šķīps. Vajag mierīgi, ja? Izskatās visi, kur ir Zana palikusi? Solītas balvas un salavetes brauks. Nāk, viss kārtībā. Zana, bet es atradu vēl vienu, pa laimi. Savietas nav kārtībā. Pirmo reizi šitā dara? Jā. Nu, vēl kādreiz būs iespēja, būs kaut kāda mācība. Būs profesionāls, labi. Redzēju, ka nebūs. Gads no Bauskas un redzēju, ka nebūs uzreiz nāčo šurpa. Paldies ar Alfu. Nu, ko, Gati. Arī Sailu un Riepa jātrāp iekšā ir tajā. Viņi vispār ir? Ui, kas patreiz ir, tur jau aizies ar visu. Gan īsti sagriezās. Tā.
Zini, kā izdarām, lai ir godīgi. Izvēlies tu vienalga, ne draugs. Draugus nevar, skaties tur, skaties. Vienu apziņu viņš ļoti gribēja visaugstāk. Jā, tas jau ir, es domāju, kur novecoja, tik ir ātri mankot. Labi, veiksmīgi tev. Tā viņš nokriķās visu ceļu. Kaut kas tur, jā, vējšiem. Bet tā kā redzam, kā liktenis izspēlē dažādas joks, nu ko, laižam. Jānis īstenībā pa tehniku diezgan daudz ko saprot, varētu būt kā riepari, zin kā tās lietas darīt. Jānis laiž bet nu tur ir šķīpa grīda. Līmenis slikts. Tā mums, nu labi. Ātri pēdējo, bet izvēlēs kaut kur. Tas augšā zilajā džemperī. Labi, Jāni, paldies. Veiksmīgi fināla skatīšanos. Žānis no Liepāja. Žānis vai Žānis? Žānis. Es tādu vārdu neesmu, kad 40 gadus dzirdējis pārējās sportu. Kaut kā mums vajag koncentrēties. Tu esi ļoti iespējams pēdējais ripinātājs. Tev ir pieredze. Neliela. Tieši šādā konkursā? Nē. Nu vispār riepas ripināt. Ok, nu tad ar visu savu pieredzi laid vaļā. Lai tas ripo, apaļš melns un, nu, es tev saku, tā ir Zānes, tikai Zānes vaina. Es būtu līdz citur. Nu, aiziet. Ainars no rajona do virsu. Nu, vismaz viens trāpa iekšā tajā romā. Visiem uz vienu pusi. Nu, labi, kungi. Zānes vienpaziņ. Viņš ir ļoti ātrs, viņš nokrist var ļoti ātri, viņš gravitācija. Te jau ir kaut kāda stratēģija tiek veidota. Vienalga nebūs reizes, nu tur tajā trampolīnā aiziet šķīvi, kā uzreiz palīdz savam kolēģim. Žānis, Jānis. Kurš sākā kaut ko, bet jau sāk iet pareizā virzienā. Zāne pateica vēl kaut ko. Vēl 4 cilvēkiem ir kaut kāda pilnīgi cita iespēja. Man vajag 2 ekipāžas. Jūs zināt, rallija ir stūrmanis un ir pilots, un abi divi ir... Cik tuvu! Ai, Ralf, kā tev šitā, bet bija labi. Nu, balva būs vienalga, tu jau zini, bet nu baigi labi. Tu esi tuvākais. Ralfs no aizputs vistuvāk pielaid klāt. Man to ekipāžu jau sāka, jā, bet jums jābūt ir savstarpēji pazīstamiem, vienam vismaz jābūt ir fiziski spēcīgam. Tā, sarkanais krēkls, kur tev ir pārnieks? Ir, nākat šurpu. Tā, vēl man vajag pāri. Tā, bet jūs saķeraties, tie ir īstie, sarkanais un melnais. Nu, tāda enerģija uz piekam nesalauž, tu šitā lecot. Paldies jums! Visiem paldies ar Alstu vispār! Olfiņš! Un jūs? Saldējuma sezona! Ātri vēl noskaidrosim fani, kurš pa golfiņu? Golfiņam šis tas ir! Saldējuma sezona! Jums tur vispār! Labi, paskatīsimies, kā nopelnīsim! Nu, ko es sāku atskaiti no 5, 4, 3, 2, 1 un aiziet pilnu gāzi prom riņģī apkārt un mudīgi atpakaļ, nu tur kaut kur nomam. Taču saslīdēja aizmugurī īsti drifta challenge, tur sanāk, ka saldējuma izaicinājums ir izteikti izraujušies vadībā, bet nu nav kontrols pār braucamo un ar tādu pacelātu priekšsaldējumu kabatās ir finiša līnijā ovācijas saldējuma izaicinājumā. Golfiņš arī mums ir atgriezies finišā. Nu ko, tagad man vajag atkal kaut ko Zāne nāka balvām, tūlīt mēs noskaidrosim balvas visu. Vai kā bija grūtāk? Ko viņš zina par grūtībām? Bija grūti? Jā, bija ļoti smagi un jā. Kā tev nelikās, kā aizmuguru baigi mētāt? Nē, viņš ir ļoti labs stūrmanis un ļoti labi visu nokontrolēja, tā arī mēs uzvarējām. Konflikts jums tur nebūs, jā? Ar šļopkām iekšā sēdēja. Viņš uzlika zandals uz sporta tikšanu un tad vienai. Kā jums grūti?
varēja redzēt, ka Sancenš bija šoreiz labāki, bet, ne visi cieņu, bet, šoreiz nesagājas. Būs citreiz. Būs. Paldies jums! Nav aizmirs, oj, tur sabremzējā zona, Maksims ir spiests sādzēsties, lai neielidotu spīkuļu pilotētajam BMS autos. Ļoti lēni pārēdājas spīkuļu zona, Maksims aizmugurs, arī neko iespiež gāzes pedāla mīdā, lai dabūtu sānslītā. Automašīna iet uz priekšu un ķer rokās spīkuļu automašīnu. Ko esam aizskries notikumiem pa priekšu un Uldis Spīkuls ļoti salīdzinoši lēni braucienu. BMW ir 500 lopu, tā motors iekšā, tātad jau pusīs, tur, protams, turbīnas apūš kārtīgi, tāpēc arī redzam viss 500 lopu darbībā iztaisnojās Maksim pilotētā automašīna nopļauj visas ar riepas, kas ir pa ceļam. Uldis Spīkuls tikmēr turpināt ir labā sānslīdē, tur līdz ar riepām, bet izvairās no kontakta ar šīm siena ballēm. Uldis Spīkulis un es pasludināju varbūt nedaudz par laicīgu Uldis Spīkulu, pat neuzvarējuši, bet Uldis Spīkuls salauž man teoriju. Bet mēs varēsim balsot arī īstenībā par pārbraucienu. Tātad, kurš balsos par dzelteno taksi, bļaujam tagad? Kurš balsos par zaļo 48? Un kurš balsos par pārbraucienu? Es brauc vēlreiz, jā? Pareizi? Jā, ok, čaļi, jums jābrauc vēlreiz. Mēs tagad līņāsim braucēji, brauc ieģēki. Ja jūs varat, brauciet uzreiz vēlreiz. Pajautāt džekiem, vai viņi var. Jo, kā skatītāji grib, tā mēs darīsim. Vai viņi ir iepas, grib mainīt? Kas tur notiek? Kaut kas aizdegās vai sajūgs beidzās, jā? Beidzās sajūgs. Nākošais pāris Ričards Runmanis un Andris Pļaškačs no Siguldas sagriežās pa dzīvi. Ričardam Runmanim un Andrisam Pļaškačs ir spiests apstāties. Ļoti labi seko. Šodien laikam tuvākais tandēms, jo pagaidām līdz šim mums te kaut kā brauciens beidzās, tagad jāmainās vietām un jauda. Embim sanāca mazliet iemetienā, tur sacēsties un mainīt, apstāties. Principā nevarēja nosakot Džeks, līdz ar to viņam ir nullīte. Un tad tagad viss izšķirsies otrajā braucienā. Tā kā, es domāju, varam dot vaļā, jā. Karoks ir kritis un Andris pa priekšu un sekotājos Ričards Runmanis. Ļoti agresīvs brauciens no Andra Pļaškača, tas arī bija gaidāms. Tad arī tur šaus ārā zili zaļus zīmeņus un apdzīšanu. Tagad notiek dullas lietas, Siguldies ir griežana un pa jogam. Andris Pļaškačs noplēsa plakātu, bet balvas palika vietām. Nezinu, kā tur būs, kā tur vērtēs, bet jā, ļoti pazaudēja sānslīdi Ričards, diemžēl. Un tālāk dodās mums 26. numurs Andris Pļaškačs. Un tas izklausījās tā kā vakar īsajās ziņās. Tālāk mums Izvērtēs, jā, tā kā jums ir, kad brauks tie čaļi vēlreiz, jums būs diezgan jāpaskatās, jāpavērtēs. Sādāk, mēs te šancējam, vajag arī jums mazliet uzšancēt. Vienīgais, kurš šancē, ir tas Džeks ar to birsti. Jā, uztaisam Džekam un birsti aplausus, viņš reāli cenšās. Bet ja viņš turpinās tā censties, viņš mums būs aizslaucījis visu trasi. Aiziet, turpinam. Aiziet mums uz startlīnijas Jānis Markus Bezdalīgs un Māris Štekers. Aiziet! 36. par 92. Māris Štekers pilotē sēkojošo 92. trešā sērijas BMW un pa priekšu 36. trešā sērijas BMW dodās Jānis Markus Bezdalīgs. Jānis Markus Bezdalīgs ir nepajūtam iesildīgs rokas, te tākšu braucienos brauca un ļoti daudz sabrauca. Teiksim tā, gan jau arī kilometrus, un to mēs redzam ļoti labs vadošais brauciens. Ļoti labs
grūts brauciens tieši vadošajā lomā Jānim Markusam Bezdelīgam, bet negribētos teikt, ka arī kaut kas slikts būtu Mārim Šteikaņam bijis, tā kā abi braucēji ļoti labi nobrauc savus braucienus. Tiesnešiem jau ir izteikts tāds sarežģīts sejas izteiksmes, nav vienkārši izdomāt tagad, kurš tad būs vai nebūs labāks. Skatīsimies un neskriesim ar ratiem pa priekšu, un tūlīt arī otrais brauciens iespējams atnesīs mums daudz atbildes. Protams, tas ir atkarīgs no kopējā ātruma abiem braucējiem, kuram parocīgāk un kuram nav parocīgāk. Un mums tagad mainītās lomās Māris brauc pa priekšu, Jānis sēko, tātad 92. iezīmē pareizo trajektoriju, ļoti labi pārceļš, Mārim redzēju, gana tīrs brauciens kvalifikācijā, gan tur sāpinās Māris Šteikaņš, bet šajā braucienā nedaudz ievadīties savu Sānslīnu un pēc tam pārmet uz otru pusi. Nu, cenšas sekot, bet distance gana liela izveidojās Jānim Markusam Bezdelīgam no Māra Šteikaņa. Nu, sarežģīta situācija. Skatītāji, patika šis duelis. Nu, bija diezgan spraigi, labs ātrums, un pats galvenais, ka nebija šīs lielās saucamās, atļaušos žargonu lietotu burkas, gāja cauri labi, vienīgi tā distance varbūt nebija tik maza, kā gribētos, bet mazās distances mums vēl ir priekšā. Es zinu, ka mums vēl ir trakie Raganas džeki, mums ir Jurka, mums ir Bērziņi, es nezinu, kur viņi ir pagaidām, bet viņi būs, viņi pavisam noteikti būs, un tas tik būs tāds ķirsītis, ne, tie būs ķirši, tas būs vesela burka ķiršiem uz kūkas. Šis lēmums bija ļoti grūts, abi džeki diezgan labi nobrauc, un tiešām paldies viņiem, bet maz tāds pārsvars bija Zigājam, man vainojas, labāk tu pasaki. Viņš atsakos man savu. E36 īpašnieks uzvar. E36 īpašnieks uzvar, un tas mums ir? Tas ir Jānis Markus Bezdelīgs. Aplaus viņam, dāmas un kungi. Jā, Džeks brauc tālāk. Jā, Džeks, kas teica, ka sajūgs ir viss slikti, viņš nevar izbraukt uz startu, tad mums taksīts iet tālāk automātiski. 4-litrīgs Lexus dzinējs darbina alūksnes, uzrakstiem ar rodāto 36 un skatāmies, labi darbina šo auļu zirgu. Ļoti labs brauciens pagaidām ir vadošajam braucējam un seko arī nemaz slikti ne Uģis Ieviņš ar savu skatītāju jau iemīļotu automašīnu, kas tur pūš ārā no motora pārsaka pašas Elvas liesmas. Jā, šis jau bija, jā. Beidzot, un tas neprāt ir sācies aiziet pa priekšu. Uģis Ieviņš kārtīgi ietkurina un Gvido Paiklim seko. Gvido Paiklim, protams, ir mērķis turēties maksimāli tuvu, aktīvi pazaudē Sānslīgs, kas priekš punktiem ir ļoti slikti. Bet brauciens turpināt, braucēji mainīsies vietām un uzsāks otro skrēju, tad Uģis Gvido brauc pa priekšu. Un Uģis Ieviņš sekos. Nu, ko pirmais brauciens tāds emocīts jāsaka, varbūt arī drusku. Aiziet otrais skrējiens, redzam Gvido veiksmīgāk veica šo braucienu. Uģis Ieviņš pagaidām iepaliek ātrumam, bet vismaz abām automašīnām saglabājās Sānslīgs. Pirmā brauciena. Mums ir drīkts, bet nepiedodam liela distance ir starp abām automašīnām. Distance ziņā tādi braucēji tātad notur Sānslīdē savus automobīļus un tātad challenge trasē. Viss notiek, sāk iekustināt arī svārslus un galvenais ārējās trajektorijas. Turēt Uģi Ieviņu, jo vadošai automašīnai ļoti svarīgi ir trajektorija, pa kuru pārvietojās trasē. Sekojošai automašīnai svarīgi ir noturēt tuvu distanci. Pagaidām tas ir ļoti lieliski izdodās Kristaram Sormulim. Ļoti labi nočeiso šo braucienu, tur aiziet jau Sānā, tur ir diezgan garšīgi drifta manierē sakot, labs brauciens. Jā, šeit atkal sarežģīts ceļš. Nav viegli, ja? Jums liekas, mēs te sēžam kaut kādā rakstam, īstenībā baigi grūti. Es ticu, ka uz braucēji, kas būs apvainojušies un tā tālāk, tas ir
Mēs cenšamies, reāli mēs darām, ko varam. Mums ir baigi paveicies. Uztaisim aplausus Bērziņam, rekur. Jānim Bērziņam, uztaisim aplausus. Bez viņa mēs nevarētu vispār tikt galā. Viņš ir tik daudz nobraucis dzīvē, kad viņš mums te var palīdzēt sakārtot to lēmumu. Jā, viņš ir bijis pro klasē čempions, semi-pro klasē čempions un street. Viņš ir visur, kur braucis čempions. Viņš zina, kā to maizi cept, un pēc tam droši vien arī apēst. Ok, tātad no šiem te diviem čekiem mēs... Es došu Bērziņu tev to godu. Uzvaru numuru 24. Kristērs Arbulis! Alūksnē! Aiziet virzams augstiem! Uģis Ieviņš! Piecīts, ja? Un varbūt var ātri pateikt, kāpēc cilvēks skatās, viņi nesaprot vispār ķīseles kaut kāds notiek, kas notiek. Tieši tā. Kas notiek? Nu, vismaz no mūsu skatu punkta kompakts uzrakstīja E39, līdz ar to E39 ir pataisnojās. Nu, tas ir no mūsu skatu punkta tiešām, ko mēs redzējām, līdz ar to arī pēc tam abi otro braucienu aizvadīja, neiztaisnojoties nekādas kļūdas, nepieļaujot lielas un tāds rezultāts. Ok, nu labi, nu šaujam tālāk. Nākamais duelis, kas mums tur ir? Tātad uz starta līnijas Vilnis Gabrāns un Orlands Sandis Anģers. 20. numurs Orlands vadošais braucējs šajā pārī un iztaisnojās, tas ir nedaudz negaidīti. Iztaisnojās automašīnu Vilnim Gabrānam un Gabrāns liek atpakaļ dziesmas sarkanā mancījumā apveltīto trīta velnu un dzenās pakaļ Orlandam, bet Orlands tikmēr mierīgi neko nesatrākojās un noturās automašīnas anslīni. Neteiksim, ka bija tas Ivars Bērziņš un konkurence centīsies sastādīt Mārtiņš Kleins. Pagaidām mums cita ātruma parādās, es jau pieminēju, ka mums tie ķiršu sāk ienākties tieši šajā brīdī. Ivars Bērziņš tur ļoti labi iekurinājas Latvijā, bet ļoti labi arī sego Mārtiņš Kleins. Šīs bija kaut kā, tu jūties lepnis par brauc. Bišķi sirdstrīts. Tā ir tava mašīna. Nu jā, tāpēc ar trīts. Bet jā, īstenībā šis bija ļoti skaists tandēms. Tu katrā ziņā šeit nevar baigi pieņemt lēmumu, jā, piedod, jā. Es tavs radinieks, mēs ar Kostu tiksim galā. Bet īstenībā tavs radinieks diezgan labi nobrauc. Nu tā, ļoti labi. Viņš brauc pirmo reizi ar to mašīnu šodien. Un vispār pirmo reizi. Viņš iepriekš nav braucis arī? Nē, jo viņam iepriekš, ko trenējās, viņam saplīz, un tagad viņš paņēma manu propas mašīnu. Viņš vienkārši pienās pateica, jā, iedab višķi pabraukt. Tā kā es apsolu atdot apakaļ veselu. Nē, es pats viņu piedāvā. Un vienkārši uzlikas ampuli riepas, tur nav veselēm. Nu, uzslēpi virsū. Tā kā konkurence ir godīga. Ļoti labi. Nu labi, otrais brauciens gatavs. Pastīsimies, laižam vaļā. Ivars Bērziņš sako, Mārtiņš Kleins po priekšu ļoti agresīvs iemetiens. Gandrīz moldīgi un noskarot braucošai automašīnai, bet izvairās no moldīgi. Tas ir spiediens, tiek izdarīts tieši spiediens uz priekšā braucošo. Mārtiņa Kleins cepurnos, Mārtiņam Kleinam par augstu sinību. Mārtiņa Kleins iztur šo spiedienu. To es gribu redzēt šodien, tas bija tandēms. Tas bija bezkaunīgi labi. Īstumā abiem čaļiem. Ko teici? Tu negaidīji, ka viņš iebļāvas? Es neko negaidīju no viņa tādu. Pasaka, ka Mečka ieliet tavu tečku, izstāst, ka viņam būs jāiet apakaļ uz gonkām lielajām ar tavu mašīnu brauc un tagad tu skrūvēs sanāk, ja? Te īstenībā abi džeki ļoti labi nobrauc, pirms mēs paziņojam, mēs varētu uztaisīt skaists aplausus abiem diviem pilotiem. Šis bija šodien skaistākais tandēms, ko visam notiek. Ļoti skaists. Bet tepat nav īsti
man liekas, Kosik nav pat interešu konflikts tādā ziņā, ka diezgan viegli pieņemt lēmumu tādā ziņā, ne? Principā, jā. Kas ir? Kā tu liekas? Es jau zinu, bet tev jāpasaka. Pasaki tu? Es slēgtu klāros, tā kā ziņās pasaka vēlreiz, Bērziņš. Ok, aiziet, Bērziņš tiek tālāk. Aplaus Bērziņam, viņu mēs vēl redzēsim. Jā, es noteikti pieminēšu Ivars Bērziņš, jo mums vēl viens Bērziņš uz starta līniju, bet vēl nav ieradies uz pašu starta līniju Intis. Bērziņš arī Intim ir tāda pati situācija kā Ivaram, arī pirmo dienu brauc šo automašīnu kaut kādā tādā izaicinošā vidē, lai maigi sakot, es to varētu teikt. Tā, kas mums tur parādās? Raganas pilots. Tur būs tuvu. Un 13. numurs ir mums nevienam citam kā Alūksnes pārstāvi, Gabrāns. Sācentīsies. Labs kontakts! Tur jā, aizgāja bīstamu, un rezultātiem tas neko, protams, nedos. Cīnās un ļoti tuvu iekšā durvis Gabrānam, tas skaidrs, tās lietas jādara ļoti tuvu finiša izē. Abiem gan Labkovskim ļoti labs brauciens, sākums gan abiem aizgāja kaut kur pat otrais brauciens, tātad nonākam atpakaļ tajā pašā cīņā, tikai mainītās pusēs. Vilnis Gabrāns, vadošais braucējs, Arlands Andža seko. Patiesībā ļoti labi seko, pagaidām arī normāli izskatās labāka situācija pret Vilnu. Vilnim ir labāks Anslī, taču atgādināšu pirmais brauciens bija gana bēdīgs Vilnim Gabrānam un Anža noseko līdz galam, bet distance nav diezgan liela. Atskatīsimies visu tiesnešu lēmumā, gaidīsim, tūdaļ arī tiek sadalīts. Viss notiek uz vietas, tagad nav. Te ir diezgan augsti toņi, patiesībā mikrofonu nevar turēt tūmā. Uzvaru un tālāk dodās uz nākošo kārtu. Numurs 13 Vilnis Gabrāns no Alūksnes. Alūksnieši var būt lepni. Starp citu runājot par novadiem, Vidzemes augstiene ir Alūksne. Visi izšķīra tieši otrais brauciens. Tātad tas ir īstais skaidrojums tieši no žūrijas, un nākošie braucēji, teiksim tā, nebūs vienos vārtos, iespējams pat būs vienos vārtos, jo Aigars Muciņš cīnījās ar Sānslīdes noturēšanu, un tur blakus izskatās krietni spēcīgāks dalībnieks. Tūlīt arī skatīsimies, kas Aigaram Muciņam dosies duelī pretī pēc numuriem. Muciņš seko, Semeņi ļoti tālu priekšā, ieliek ļoti dziļā Sānslīdē, paskatās pa Sānslīdu, saprot, ka apgraudējumi nav mierīgi turpin tālāk, bet tālāk Sānslīds vēl arī atklājusies svārstu, un Semeņi arī ātrums, ļoti labs Muciņš netiek līdz, Muciņš ir nošņācies, zina, kā līgs, bet ātruma īsti nav, un Semeņi ir jau prom finišā, te ir plus mīnus, domāju, žūrijai skaidrs, bet vienalga jāmainās ar vietām un jāiet otrajā braucienā. Nezinu, kas, ko var notikt, bet jā. Mārtiņš Labkovskis brauc pa priekšu un Gabrāns seko. Ļoti tuvu Gabrāns. Uz numuru Klaisnīs racīs mierīgais, te absolūti meli, nekāds miers tur no Gabrāns. Līdz iztaisnās Sānslī Gabrānam, diemžēl. Un Labkovskis ļoti pārliecinoši pārējo, nedaudz arī bezkaunīgi Mākoni piesaka sevi nākošai kārtai. Šis arī bija īsumā vienos vārtos, nevajadzēs skatītāju jūsu palīdzību. Jāni, lūdzu, paziņo rezultātu. Un uzvarējis ir Mārtiņš Jānis Labkovskis. Aplausi Mārtiņam! Ragana soļo tālāk. Kā var pateikt, nebija skatītāji vajadzīga palīdzība? Skatītāji ir vajadzīga palīdzība visu laiku! Ir! Skatītāji, jūs tā esat!
Un šitie ir labākie. Visā sezonā tu vari braukt pa visu Latviju, tu atbrauc tev un viņi visi šitie foršie džeki, dāmas, jaunieši un visi, bet mēs ejam tālāk. Tagad turpinām baudīt 6. pasākumu Baltikas Burnout Challenge. Tā, nākamais duelīts mums ir jau uz starta. Izstāst, ka varam dot ceļo gaismu, ja? Nu šīs būs dūles brauciens ar Raivo Durāns, otrā pusē Aleksandrs Semeņa. Durāns kārtīgi ieturīgi, redzējām, cik dziļā Sanslīdē galējā līgumā ielga un praktiski apstājās, bet tomēr kustība turpinājās un saglabājās arī. Diemžēl es domāju, ka tur latviešu vārdu Vācelī tagad iet pilnos apmēros vaļā Semeņas automašīnā. Un tikmēr pilnīgi mierīgi Raivo Durāns turpina savu braucienu, ļoti stabils, ļoti agresīvs brauciens Durānam. Semeņam ir problēmas tagad kaut ko izcīnīt, jo nākošā braucienā tad ir rupjas kļūdas jāpieļauj Raivo Durānam, lai dotos tālāk, pieņemsim Semeņu, jo Semeņu redzējām pazaudēja Sanslīdi, pēc tam arī par daudz Sanslīdz, varētu teikt tā proporcionāli 2 reizes par daudz, ja apgriezās pilnīgi otrādi. Tā kā tūlīt samainīsies vietām un skatīsimies, kā atrisinās šo duelu savā starpā šie 2 braucēji. Un tagad pa priekšu un vadošais braucējs būs Aleksandrs Semeņa un Raivo Durāns sakos. Man patīk patiesībā komentārs no Raivo Durāna, es jautāju par dzinēju. Viņš teica, ir ielikts iekšā, tas vecais labais 2.5 klucis. Jūs redzat, ko tas klucis dara trasē? Es jau teicu, no malas bišķi pa labi. Bišķi pa labi tinās tev tas klucis, bet, ja tinās, tad nevajag viņu turēt, un vajag ļaut, lai tā mašīna dzied un to. Raivo arī ļoti labi dara, no pierīgas ir Raivo Durāns. Redzam, Buča tomēr ir, redzējām mums no triāla džekiem jau bija romantisks priekšnesums, šeit ar gandrīz tāds sanāca maigs pieskāriens. Jo piedzīvoja, diemžēl, sagriešanos Aleksandrs Semeņam brauciena sākumā. Un Durānam tas vēr vaļā plašus vārtus. Visticamāk, klausīsimies mūsu dispečeri. Un tālāk tiek numurs 17. Tas ir arī 46. studiju. Emocionālākais cilvēks, kāds esam vispār. Jā, rītīgās tādas emocijas. Ko? Paskaties, cik daudz cilvēku es kautrājos. Nē, tev labi sanāca īstenībā. Paskaties, cik cilvēki aplaudēja. Es jau aplaudēju. Viss jau tev, vecīt, viss kārtībā. Tā, kas mums ir tālāk? Tālāk mums ir numurs 27 pret numurs 3. Un tas varētu būt diezgan jaudīgi. Pasies, tu būtu ielikt tādu. Tagad. Tas ir, kas mums tad brauks tagad. Tur brauks. Tur būs 700 zirgu jaudīgais Jurka. Nesaka to vārdu, tā kā to, ko tikko teici, taču bērni skatās. Nevar tā. Tā viss ir gatavi, šo es gribu redzēt, te būs. Ko mums trasē Ulris Spiguls un sākojušais braucējs Jānis Jurka ātri iepazīstinās šāda pro-dritu braucējs Baltijas čempions 2023. gadā, un kamēr es te stāstu labas lietas, mums te ir kārtīgs kontakts, tur skan ne tikai izplūda šāvieni, bet arī virsbūs celži, izskatās nemaz tik traki, viss nav beidzies un turpina visi smagi novelšās paturpināšana. Mums čempions arī šajā pašā 2023. gadā un arī 2021. gadā. Tātad čempions šajā sarežģītajā pro klasē dritā un semi-pro ieskaitē 2017. gada absolūti labākais braucējs Jānis Jurka. Milwaukee tur rotās Sanšiem BMW, viegli atpazīt uzreiz, lai mēs varam saprast. Ev šito asotu īsumā mēs varētu burciņās tā kā merčā pārvērst. Tas, kas tur nāk tajās plākstais. Mums viņš ir daudz, man liekas, ka beigsies šis pasākums tur
vienkārši tāds lidlauks vairs nebūs, būs tikai lauks palicis. Zini kā, Robert, mums ir Liepājā, es zinu, 2 pasākums. Viens ir minirallijas karoste, kur no karostes ķieģeļiem taisa kausus. Tiešām no karostes. Jā, ņem no karostes ķieģeļu un taisa kausus, tā kā katram uzvarētājiem ir par no karostes kaut kas mājās. Un tad bija dzelzgriezējs tāds šķēršļu skrējiens, un tur bija no izdečiem taisīt kausus. Nu arī, un tad tu arī, reku, paņem, nemoc Haraldu, ņem vienkārši asfaltu un raksti. Nē, es domāju, pēc brīža mēs redzēsim, ka Haralds jau nes projām tos, to asfaltu, jo viņam jau būs saslēdzies metāls ar asfaltu. Līņās, jā, mazliet satīrīs trasi, lai tas viss nelido cilvēkos, un tad jau būs. Jā, man prieks, ka tajā avārijā īstenībā nebija nekas traks, jo tur īstenībā varēja arī nolaust riteni un viss beigtos arī. Jā, īstenībā parasti driftā ir lielākas tās pauzes, baigais čakars, īpaši, ja kādam sāk izšķīst dzinējus un eļa aiziet pa gaisu, tad visu to tīrīt, tas būtu, reāli 20-30 minūtes. Cerams, ka tā nebūs. Es gribētu uzteikt mūsu trases servisu, šitie džeki ir augstākā līmeņa, mums te viss notiek ļoti labi, un, jā, tajā avārijā par laimi nebija arī ne policija, ne saskaņoties visi. Jā, te čik, un laižam tālāk kā karogu. Jā, mācam, otrais brauciens. Es tikai zināju, ka viņam tas leņķis tur var būt vai nebūt. Viņam nomieru motors, nakstu garais, jā, varbūt viņš sāk ārdīties, varbūt viņam mērva aizgāja čupā tikko. Viņam mēdz tā notikt, jā? Garais, zin kā, tomēr Džeks ir dzels dūrs, visādi tur varbūt. Kāds ir izskaidrījis? Nu, tu kā garā čoms, tu zini, cik motori ir bijuši tajā Volvo virsbūvē? Visi! Bet cik skaidri es nezinu, ne? Ļoti daudz. Nu, jā, šis ir, kurš pasākums mums? 6. 6, tad 6 noteikti. Nu, vismaz motors uz pasākumiem. Nu jā, parasti tā ir īstenībā. Katrā pasākumā viens motors beidzās, bet šogad viņš teica, ka vajadzētu sajiet. Jā, nu ko, dodam startu? Es ceru, ka nebūs. Jā, man ir jauns pienākums, esmu arī karogu džeks. Ok, Jānis, un tad mums būs arī žūrī viss kārtībā. Jānis arī tikko jauni. Tur pārdans kaut kāds soda krīt izrakstīja, man liekas, tikko. Par trokšņošanu uz starta līnijas. Aiziet karogi, ir novicināts Semeņa un Muciņš. Sodās trasē, Semeņa tā mierīgi. Pagā garais pierunāja braukt vēlreiz. Tā kā es pat labāk. Tur kaut kas nav secību kārtībā, vajadzēja būt, ka Volvo iesakot, bet kaut kas ir pilnīgi apgriezties otrā. Varbūt sarunāja, tāpēc, lai nav apdraudējums Semeņas automašīnai, jo jau no tur garais priekšā būtu visām par īnu varētu notikt, un garais gaidot savu kroņu numuru, turpina Semeņa. Priekš maniem tāds brīdis, ka tu nezini, ko darīt. Nu redz, tiem, kam nav ko darīt, viņi slauka trasi. Tas pašs klusums un vējš kaut kā. Mums Aleksandrs Semeņā numur 5! Vadošais braucējs, un kā jūs iesauc kosmonauts, un visi, kuri nezin, kā Jāni Jurku vienā vārdā nosaukt droši saimie. Kosmonauts jau absolūts kosmosā šobrīd šeit norisināt, un kaut kāda akmeņa kilogramu ielido arī pie turiem. Turpin tīt, turpin pacelt gaisā visu iespējamos dūmas, skaņas emocijas un ar skaņām atklāsiem Jānis Jurks. Finišē Uldis Spiguls ļoti dziļās jāslīdē ieliek vēl uz finišu, tā lai ir strikti pabeidz šo braucienu. Nu, tur es paredzu mums tie fināli būs vispār tūli, zinot, kas vēl mums šeit ir pa braucienu. Nu, redzējām jau arī to pašu un Ivaru Bērziņu, kurš ļoti labi iejūties. Un uzvar Jānis Jurka. Aplausī Jurkam! Mēs varējām izčakāt īstumā Jurku un pateikt, nē, Jurka izskatīt. Robert, iedod ātri vien tādu Jurkam vienkārši ļoti labs uzvārds, īsts, zilbēs. Līdzjutēji, pamēģinam tā, es saku
Jānis, jūs sakat, Jurka, mums izdosies tā, pamēģināsim, davai. Jānis! Jānis! Uz nākošo kārtu dodās Jānis! Šis bija tik labi. Es saku, viņi ir labākie skatumi nekad. Nē, Liepājs ledus hallē. Uz hokeja spēlēm vai labi arī apmēr. Jau sāc lobēt mazliet, ja? Nē, vispār necik. Liepainieki, ja jūs nāksiet uz hokeju, es ar jums. Ir tā kāds, kurš hokeju skatās? Aiziet mums nākošais brauciens, beigsim. Uģis Īt, jāsāk ķerties pie lietas. 11-gadīgais braucējs mums ir Uģis Ieviņš. Ļoti atvainojos, sajaucu pārķēru. Gustavs Rullis, tātad 11 gadus vecs ar visu stādīju aiziet. Otrais stādījums jau šim braucējiem šodien. Un Roberts Lipšāns ir vadošais braucējs arī no Raganas ģimenes, no Slavijas Raganas ģimenes, un aizbrauc Lipšāns apskatīties, ko tad tur sadara sekojošais jaunais braucējs. Gustavs Rullis. Es ar Gustavu Rullu parunājos arī nedaudz uz dažiem vārdiem. Ļoti runīgs, komunikābls jaunietis un, teiksim tā, vispār nebaidās ne no kā. Sēdeklis ir uztaisīts uz tādiem paaugstinājumiem. Šī nesot viņa automašīna, šī ir brāļa automašīna. Brālim ir 9 gadi. Jā, un viņam vēl esot kaut kāds komplekts, vēl tur kaut kas, un abi divi, vienam 11 gadu, otram 9 gadu, un abi divi tā čiliņā. Mēs nopļausim Sailums stendu, vispār nekādas problēmas un bailes, kas zina vispār par kaut ko pa bailēm, viņa sevišķi tādā vecumā. Tad varēja no 3. stāva nolikt un domāt, ka tur apakšā ir batuts, kaut vai viņš tur arī nav, un ticība viena bija panākuma atslēga. Un skatīsimies, kā ies otrais brauciens. Gan šim jaunam braucējam, gan pieredzējušam Robertam Lipšānam no Raganas. Sanāk, ka statīvam ir GG, ja? Tur visi beidzies, ja? Tā, ok, būs džekiem no Meflām. Kaut ko sametināsim gajiem mazliet, jā. Nu labi, statīvi 2 ir beigušies. Nē, 2. Mums ir viens statīvs palicis, ja? Nu, labāk viens nekā neviens. Malcam, jā, davai. Ok, otrais brauciens, skatītājiem acis ausis vaļam, 11-gadīgais jaunais Gustavs Rulls pa priekšā, tikmēr siena talku sarīko šeit Lipšāns aizķerot balles, pašā gaisā kārtīgs almu mākoni, nu tur arī bufers ir atdalījies. Protams, ar jauniem braucējiem riepas arī atdalās, ne tikai bufers, tur ļoti grūti būs tagad noturēt kaut kādu ātrumu, nu, Dievs tiek demontēts, gan īsti bufers Lipšāns un fantastiski izvairās no sātosmes tieši uz pārmetienu un vēl palīdz pārfinišu līnijai, jo tik jaunajiem braucējiem, kas te notiek. Skatītāji arī saka, kas jādara šādā gadījumā ir kārtīgi jāuzplaudē, nu te novārtīja visu, ne tikai trasi, arī automašīnas emocijas atnesa mums. Tā, Kostik, mēģinam ar emocijām, kas ir tālāk? Žurka. Un tālāk dodās numur 19 Roberts Lipšāns! Nu tā. Visu cieņu mazajam. Patiesībā es viņu gribētu pat vēl redzēt. Jā, Čalis ir rītīgs malecis un viņam ļoti laba kvalifikācija bija. Viņš tiešām, es domāju, ka mēs par šo Čekiņu vēl ļoti daudz dzirdēsim. Jo viņam ir ļoti laba ģimene, ļoti atbalstoša. Viņi visi ir pār, lai Džeks attīstās autosportā, iepriekš brauca kartingiem. Tagad driftā mēģina un apkārt ir forši cilvēki, kas palīdz un darbojās. Tā kā es domāju, ka drifta nākotne ir labās rokās, jo kāds beidz savu karjeru, kāds atnāk un jaunais čalīts. Es domāju, ka mēs viņu varētu redzēt arī drift masteros ne tik pēc ilga laika. Es apbrīnojos, piegāju pie tās automašīnas, apbrīnoju, kā viņš redz visu to, un tā ķiver arī, man liekas, bišķi lielāk pa viņu pašu. Nu, ka viņam jau, man liekas, ir grūti redzēt vienkārši, kur viņš brauc, tāpēc viņam sanāk šeit tad kaut ko izķert, bet nu... Jā, es viņam prasīju, viņam nevajadzēja speciāls pedāļus, tā kā uzliks taisīt, jo
Nikolasam Bērtānam es atceros, ka bija uztaisīts speciālajā šeit forši īstenībā piestūmi, viss kārtībā. Tā kā. Man tajā vecumā bija speciālie ritenīši ritenim blakus. Aiziet mums nākošais duelis neveic sākties. Mārtiņš pats dodās pa priekšu, uzvārds ir pats, nevis nākam pats. Un seko Andris Pļešāļš. Te ļoti agresīvs duelis gaidāms, jau ir sagaidīts, teiksim tā. Un mums trajektorija jau vairāk snatīvi ir pametuši čati, arī palielinājusies ir trases amplitūda, tur ar šāvieniem ļoti labs. Nevis balles tiek izsists pa gaisu Pļeškačs uz finišu līnijas. Varētu teikt, nokļūdās pa agresīvi ieiet pašās beigās. Un Sailon uzrakst piedzīvo kārtējo kontaktu ar automašīnas virsbūvi. Nabaga, tas Sailon plakāts, viņš šodien ir kaut kāds 20 reizes nošķilts jau. Nabaga Sailons. Es domāju, ka tu teiksi Nabaga Sailons. Es domāju, ka viņi nav nabaga, ne? Viņi viss kārtībā, viņi var atbalstīt ļoti foršu pasākumu. Jā, Sailons ir mums atbalstītājs, tāpat arī Mogo. Vēlreiz pateikšu, jā, Mogo, paldies arī par atbalstu, jo vajag tos lielos atbalstītājus, lai uztaisītu foršu pasākumu. Ja mums būtu vēl kādi 13 tādi, es domāju, mums būtu arī trībīnas, mums būtu biķernieki 2 te izveidojušies, bet tam visu baigo līdzekļu daudzumu, tā kā ir forši viss, kas var atļauties gan piemesties, gan arī, protams, katra biļete ir zelta vērta un kopā mēs visu to piedzīvojam. Nebūtu jūs, nebūtu pasākums, tas ir vairākais skaidrs. Paldies jums, mēs gaidām otro braucienu. Trase kārtojās lēnām palēnām un gaidīsim, vēl asfalts tiek noņemts, atkal kārtējais kvadrātmetrs aiziet. Bet ar apakšā varbūt ir normāls asfalts, ne? Tu nepaliek labāk. Jā, mēs varbūt atjaunosim viņu. Mums tikai viss ir jānoplēš. Tas ir tā kā arheologi, kad veids izrakums, ka atrod kaut ko vērtīgu. Mēs būsim atraduši asfaltu labu, vēl labāku. Un ko šaujam tālāk, ja? Nu, ko aucina Andris Pļeškačs un sekojošais Mārtiņš pats. No Ragans jau kontakts aiziet, nu tur cīnās. Tagad ar saķeras atvainojas Sānslīdz meklējumiem. Pats ļoti ielidoja Pļeškačam un līdz ar to tur problēmas ar abām automašīnām. Nu, te kaut kas konkrēts, driftam ļoti agresīvs brauciens, netaupa neviens, ne otrs savas automašīnas virsbūvs. Pārneidas un tur atkal saule pušķi gaisu. Un finišs tiek sasniegts ļoti agresīvā manierē. Nu, kā arī paredzams, ļoti agresīvs brauciens tandēms būs. Tur vēl liesams vesela kaudze pa izpūtēji. Pļeškačam izveļās ārā, nezinu, kur viņš viņus ņem, jo tas motors jau nav nemaz tik liels litrāžā. Bet tur kārtīgi sapūsts iekšā, ne pa jokam. Mums ir lēmums. Ņemot vērā tehnikas kļūdu, palaidīsim garām un sāksim vērtēt no tā brīža, kad viņi sāka braukt. Tāpat ir priekšrokā. Slapie ragadiem. Mārtiņš pats dodās tālāk, apsveicam ar uzvaru. BMW E306. Zini, kā man vienmēr ir tādi dalībnieki, kuri gribās redzēt vēl un vēl, un Pļeškačs ir viens no tiem. Viņam ir tāda slēptā agresija iekšā, tā pozitīvā, nevis slēptā, tā kā kādam pa purnu iedod, bet viņš ir noņemt asfaltu kaut kādu gabalu. Viņš ir dulls džeks, viņš arī mums bija Dobelē, ka mēs tur pašām patestējām kaut ko pa 2 taškām, tad čals tur gāja nāvē. Protams, paldies viņiem par to, kad ir ar mums un vienmēr ir mūsu pasākumos. Gaidīsim vēl ar lielāko prieku, un mēs esam sagaidījuši nākošo pāri. Mums sekojošais ir Jānis un Markus Bezdalīgs un pa priekšu Indis Bērziņš dodās tātad otrs prāčka no Bērziņam un Urmas Dienas. Latgalīšu pārstāv, kas pa iemetieniem te izskatījās, ka būs 360 apgrieziens, bet kāds problēmas
aiziet tālāk, ļoti labi pārvalda automašīnu. Intas Bērziņš atgādināšu nepieradinātais svērs ar Inta Bērziņa rīcībā, jo nu šī tāda pirmā braukšana tikai šo automašīnu, bet ļoti turpina vēl paspīdzināt līdz pašam galam Jānis Markus, bezdalīgs savu 38. Jāni, man tev jautājums par Brečku, otro Brečku, kas tagad brauc. Šī mašīna, kas ir dzeltenais E36, dzeltena īgais, tas auto ir viņam pavisam jauns, ja? Jā, viņu aizvakar nopirkt un šodien tādi pirmie, varētu teikt, kā ugunskristības. Nu kā, izstās labi visu, ne? Tas ir 4 litru tāds dzinējs, ko jūs tur ģimenē baigi visiem patīk, ja? Nu jā, tā sanāk, bet tā mašīna ir tāda baigi tramīga un lauž leņķos, bet nu, pagaidām iet. Nu, baigi labi izklausījās tramīgi, tā kā pa tādu lopiņu tiešām. Es saku, nepieradināts lops izrādās viņam pa tādu vēseli. Nu ko, skatīsimies, ko tramīgais automobīls izdarīs sekojošā braucienā pa priekšu. Jānis Markusa bezdalīgs dodās ar savu 36. gada pieredināto un netramīgo. Tikmēr Intis Bērziņš aizmūrēt saminstinās, sabremzējās, varbūt pat tūk pielidoja bezdalīgam un bezdalīgs ļoti lēni brauc un spiests sabremzēties Intis Bērziņš un turpin ķert rokās. Nu jā, tur tāda pārāvuma Inti Bērziņam sanāk un noslēgums ļoti labi ielikt durvīs. Bezdalīgs ļoti labi nobrauc savu vadošo braucienu, ja gribās pat uzteikt, jā, šo jauno braucienu, ļoti labs brauciens. Es pat teiktu, bezdalīgi labākais brauciens šodien. Nu, ja mēs ņemam vērā pilnīgi visus braucienus, kur mēs redzējām šo braucēju gan treniņos, gan kvalifikācijā, takšu braucienos un tagad arī finālā. Mūsu prāts vinnējs ir Bērziņš, un mēģināšu paskatot, kāpēc. Tāpēc, ka pirmajā braucienā otrais žurka vienā brīdī tā kā pateicinošanās bija, vismaz no mūsu skatu punkta. Un šajā braucienā viņš jau ejot tā kā uz pēdējo apli, jau principā ieparkoja to mašīnu. Tas gluži nav sekojami. Un tāpēc Bērziņam arī nācās tā kā drusku piedzēsties, un pēc tam par vēlu viņš mēģināja atvērties vaļā, kur viņš tur sāka pupāt riebas ritīgi. Tā kā, nu, mūsu uztverē priekšroka tomēr ir Bērziņam šoreiz. Jā, es aizmirsu. Kostja pateica, nu ko, uzvarēja šo tandēmu neviens cits kā braucies no Murmastienē, 6. numurs Intis Bērziņš dodās tālāk un vēl mēs redzēsim šo nepieradināto zvēru trasē nākošajos braucienos, bet mums citi zvēri parādās uz starta līnijas. Ivars Bērziņš ar arī automašīnu, kas nav iebraukta viņa rokās, Bračka ir iebraucis, iedevis pabraukt un pārdošais brauciens ir ne no viena cita. Tā nav Kristers Sormuļa. Kristers Sormuļs ļoti aktīvi mūk un sēko Ivars Bērziņš ļoti tuvu. Riebā buferī un likās, ka ir kontakts, bet nav kontakta. Ļoti nodevīga situācija skatītājiem, ļoti nodevīga situācija visai žūrijai, bet ne tik nodevīga. Tas bija kosmos. Viņš pirmo dienu brauc to mašīnu, ja? Otrā reize. Un šitā nobrauc. Viņu vajag driftmasteriem sūtīt. Ko tu saki? Man liekas, Jānis viņu vienkārši sakot. Vienkārši kosmos. Jums patīk tas tandēms? Skatītāji, bija forši? Reāli, tas, ko es gribu redzēt šodien. Roberts, vienīgi jautājums, vai Ivars tāpat braukt ar savu mašīnu? Nē, protams, ka saudzēt. Te jau zikā Bračka. Davai pilnu! Aiziet, davai pilnu, laižam nākošo braucienu. Nu, ko mums sekojošais braucējs šajā pārduelī Kristers Sormulis ar savu Lexus dzinēju aprīkotu 36. kupē un tur ļoti bezskaunīgi tālumā aizlido Ivars Bērziņš. Ļoti tālu atrāvies priekšā no Sormuļa. Sorms do virsū, Sorms do pakaļ un Sorms nedomā atlaist. Tas nekas, ka nevar saķert un Ivars Bērziņš jau ir finišā un tagad arī Sormis ierodās. Sormim aplausi, Bērziņam aplausi, abiem aplausi gaidam uzvarētāju.
Kosik aiziet, manuprāt, acīm redzami bija diezgan tā atšķirība. Kur Čiks viena atbalstītāja, kas ir teicis, ka nav acīm redzams. Es gribēju teikt, tu pasaki viņai, ka ir acīm. Es izstāstu tagad viņai. Tagad es. Dzirdēji? Nu? Jā, davai pasaka. Uzvar Ivars Bērziņš. Uzvar Ivars Bērziņš, aplaus! Dāmas un kungi. Bet Maličs. Čāls centās, viņš tur mazliet uz tādu risku izgāja. Saprot, kad ar ko viņš brauc un kad vajag. Bet brauca labi. Un Maličs, koši. Ej, nosraku pamat tribīnas. Vai nu nāka to krēslu kādu izzvanīt? Reku viņi nāk jau. Kosik mūds. Viņolis no piekabs. Kiver, reku iedo viņam. Tā mums ir nākamie, ja? Ir, mums nākamie, viss kārtībā. Beidzam muļķi dzīt, laižam zirgus trasē. Nav pa priekšu mums, dodās Mārtiņš Lapkovskis. Mārtiņš arī tūs, ļoti tūs pārmetiens. Raivo. Durants turās aizmurē, cik vien Mārmetāliem lido burtiski pa trāsi, ļoti liels ātrums. Lapkovskam grūti saķerams, bet divu braucēju notur. Šis bija labs gan vadošais, gan labs sekojošais, tā kā abi čaļi Malači. Nebija tā, ka kāds tur izkrīt vairāk. Šobrīd tiešām viss izšķirsies otrajā braucienā. Ļoti sīvi, tā kā pasīsimies, kā čaļiem iet, ir interesanti. Forši, ka nesačakarējās. Nu jā, es tikko man ienesu informāciju, ka top 8 jau notiek braucienu. Mēs bišķi nepainformējām. Jā, šojam vaļā top 8 iet. Jā, šitie jau ir otrais pāris jau šajā ieskaitā. Durants pa priekšu, Lapkovskis seko, zinām, Lapkovskim ar ātrumu problēmas nav nekāds. Lapkovskis šobrīd ļoti tūs pārmetiems, tur gan viņš mēģina uzlīm noteikšo. Priekšā Buferu, tur kontakts īsi no trāses Durānu. Lapkovskis Bufers aiziet uz ēdolu šrotu iespējams. Ja tie nav aizbraukuši uz bērēm, to mēs nezinām, kas tur būs ar šiem, bet te bija kārtīga sadursme. Arī vēl viens plakāts aiziet atvaļinājumā. Uzplūtējiem dullajiem drifteriem. Lapkovskis sadaisīja kārtīgu ballīti kopā ar Durānu. Un mums jau īstenībā ir jau Airiku čaļi izkāp. Uzstāsim aplausus džekiem. Labs tandēms, ļoti labs tandēms. Un jā, rekur visi poši. Tas ir labi. Tas ir driftā skaisti. Tā. Tagad Jānis Bērziņš izstāstīs mūsu teoriju. Jā, un Jānis gatavs. No mūsu skatu punkta bija tā, ka Lapkovskis bija ļoti tuvu, bet tā nebija Lapkovska vaina, ka iebrauca S46 Zulonā, jo viņš jau bija par tuvu. Viņš jau sestais atcitās pret Rulli un tad vienkārši Lapkovskis uzskrēja. Tas ir no mūsu skatu punkta, ko mēs redzējām. Nu, man kā skatītājiem sanāk tā, ka Durāns izraisīja situāciju, ka Lapkovskis vairs nebija laika reaģēt. Nu, tā iznāk. Jā, nu tad ejam tālāk, paziņojam uzvarētāji šajā, jāsaka kādā tandēmā ar visādām sekām un emocijām uzvaru izcīna Mārtiņš Lapkovskis. Turās tālāk, diemžēl Raivo Durānam beidzās šī sacensība, bet gan jau vēl, tur skatāmies, jā, tas nav kautiņš, nepārprotiet, tur nav nekāds vits, draudzīga atsveicināšanās šajā komunā, tas ir. Bet šis bija ļoti labs tandēms, kopumā ļoti agresīvi, skaisti, un tas ir tas, ko es ļoti ceru redzēt arī turpinājumā top 8, jo paliek labākie džeki šodien, un es domāju, tās cīņas paliks tikai asākas, un būs arvien grūtāk un grūtāk pieņemt lēmumu, bet šis bija ļoti labi, apčaļ Maliči. Kamēr mēs gaidām otro braucēju, es noteikti gribētu mazu šūtaut šai trases darbiniecei. Tas bija tas skats, kad 46. Buferu vienkārši paņēma aiznes. Nu tā,
Bez emocijām. Nē, nu tā nes pateikt ar labām emocijām. Casual day vienkārši tagad. Jā, labi, aiziet. Aiziet, vadošais braucējs Jānis Jurka, sekojošais Roberts Līpšāns. Tātad Ragana tur Kubele, street klases braucējs pret pro klases braucēju, bet Rodžana kā seko Līpšāns un nedomā neko to pavelti Jurka. Jurka to virsū, kārtīgi kurina tempu, kurina apgrieziens, lai ceļās arī kādi dūmi, tur visi kārtībā dūmi ir. Filmētājs izvairās no... Tas bija varam taisīt skaits aplausus, tas bija skaits. Redz, Līpšāns jau ir gatavs nākošam braucienam, tas ir ziķers. Viņš atgriezās tur uz vietas. Nu tā, ka pilnīgi uz vietas. Baigi nečakarēsim džekiem prātu viņās, kad saviņi ar asfaltu noņemsim malā un sāksim... Jā, te ir ļoti sīvas cīņas. Viņš diezgan labi, tam 700 zirgu tačkai tik līdz, jā. Ok, aiziet. Aiziet Līpšāns tagad pa priekšu, Jurka seko. Pirmais iemetiens Līpšāns kaut ko saminstinās, Jurka arī spiest saminstināties. Nu ko, tagad meklēs Līpšāns līdī Jurka. Jurka ļoti tuvu uz pārmetienu, atkal buferis tiek apdraudēts gan priekšā braucējs, un gandrīz monojās, taču izraujās no ļoti smagas sadursmes un aizķer tikai nedaudz, pat neaizķēra, man liekas, ka aizgāja līdz arī Jurka izvairījās no sadursmes no Līpšāna. Ak, Dievs, cik žēl pa Līpšānu tik labi brauca. Ai, un tur atkal ir remontdarbi nepieciešama labi remontdarbi sīkums. Katrs, kurš brauc šeit, reiķinās ar tehniskām problēmām, bet, šeit arī bija... Jā, uztaisīsim aplausus abiem džekiem, viņi normāli šovu iekurināja. Nu, Līpšānam cepuri nosapro ar iepai noturēt šī tik labi līdzi, bet jā, tā vadošais tomēr tevi noraka un uzvar Jurka. Uzvar un tālāk dodas Jāni! Zinām skatītāji! Un tālāk dodas Jānis! Jurka! Un tālāk skatītāji dodas Jānis! Jurka! Aiziet! Ļoti labi. Es tikai domāju, kā Līpšāns izskatījās mašīnā, ka viņš iestādījās tajās ballēs, viņš droši sēdēja šitā no tām domām, ka tur taču nāk tas kosmonauts, ap pilnu tvaiku nāk pakaļ. Viņš domāja, es būšu degpunktā vai nebūšu? Kā es izskatīšos? Kā būs sejtā brīdī nofilmēt? Jā, bet mēs redzējām, kad Ragans džekam iemetienā kaut kas laikam ar roķiem nenostrādāja, jo kaut kas nebija, viņš nevarēja ieāķēt, līdz ar to tas sanāca baigi. Nu, tā kā varēja redzēt, kaut kas neiemetās džekam, ja? Otrajā robā neielika. Nu, tā Yes. Tagad mēs varētu īstenībā, tagad mums ir joprojām top 8 ir, ja? Pareizi saka? Pēdējais top 8. Pēc top 8 es gribētu, lai abas taču, kas pēc abiem braucieniem ir vidū, lai visi redz, skatītāji, kad mēs paziņojam, jo tur būs ļoti sīvi. Es nedaudz pilnīgi atkal pa pūru aiziešu, kamēr jūs pa ģēlis pa pūru. Nē, viss labi. Es domāju, mēs varam reku purvā laist čaļus, ne? Brauc pagā, rekur vēl mums mazliet kaut ko tur iekārtojam, bet es domāju, ka mēs esam gatavi pēdējiem top 8 braucienam. Jā? Arī varam uz apu. Labi? Aiziet tātad pa priekšu Mārtiņš pats, arī Raganas džeks un sēko Intis Bērziņš no Murmastienes. Nu tātad latgalietis sacenšās pret Rīdzinieku, vismaz pie Rīga. Un sākās akmeņu parāde, dūmu parāde un drifta parāde ļoti tūši Džeisam. Mums ir vērojams tātad otrajā līkumā uz trešo pārmetienu pirms finiša līnijas vēl pietuvojās, bet panūk. Ļoti labi, aplaus, Džekiem! Labi šovu uztaisīt.
roķeni, pa to rokas bremzi, tu teici, nu, roķeni tautā sauktā, tu teici, kaut kādas problēmas bija. Es gribu, lai skatītāji saprot, cik paceļ rokas, cik daudzi neiziet apskat dēļ roķenis. Tu redzi? Ir daudz. Nu, un tu gribi, lai viņiem te tagad šitai, ka viss ir jau slikti. Un tas ir loģiski, ka roķenis atšakarē arī šādas brīdis. Arhilē papējas mašīnai, man visu laiku tā ir licencinājumi tieši rokas bremzi. Par ko tu neizgāji pēdējo apskati? Par roķeni, ja? Grīdas arī tev nav, man liekas, ne? Mašīnai. Grīdas? Grīda. Grīda? Jā. Tāpēc, ka tu 46. Man kompakts ir. Tas Labi. pus BMW ar grīdu. Bet ir visādas citas problēmas. Nu, BMW problēmas. Un katru reizi mikrofons ir pēc apskats. Tā, viss gatavs, varam nē, vēl nevaram, kur Džeks vēl birst maltu. Šai dāmai ar to Džeku ir kāds konflikts, es domāju. Aiziet. Aiziet Intis un Bērziņš pa priekšu. Sēko neviens cits, kā Mārtiņš pats un uzsit Inti Bērziņam aizmūsā buferi. Bet ne tik daudz, lai sagriezti Inti vēl dziļākā sanslīdē. Pagaidām ar visām šīm problēmām ļoti labi tiek galā Intis Bērziņš. Intis Bērziņš cenšas, protams, palielināt distanci. Nav nemaz tik vienkārši iet. Mārtiņš pats turās klāt, taču beigās distance ir nedaudz lielāka, kā iepriekšējā braucienā. Mums vajag maz apspriest, tāpēc, ka šis bija smagi. Čāļi, jūs varat vienkārši tā kā, nezinu, savā starpā papļāpāt, mēs te ātri izdomāsim, jā. Harald, man jau sāk rasties jautājumi, tu visu to dabūni tehniskajā parkā, tad tu atnāc ar disku, tad tu atnāc ar virzuli. Un tad mums viens izstājās, otrs izstājās, te kaut kāds sajūga elements parādās. Mums ir diktors, viņam informācija. Reiku pasies, kā Jānis slīd projām, jo viņš jau saprot, ka viņš negrib šajā iesaistīties. Kostī, kas tev galvā notiek šobrīd? Putra, ja godīgi, no abu braukšanas. Gribējās to redzēt tādu no šitiem abiem braucējiem kaut ko tīrāku, bet manā uztverē izskatījās netīri no abu braucēju puses. Gan vadošā, gan līdā abiem diviem. Gan vadošā, gan sekojošā abiem diviem. Tā kā es uzskatu, ka viņam būtu jāmēģina izbraukt vēlreiz. Tikai jautājums, kas viņam ar riepām darās. Tā, es gribētu jums, skatītāji, pajautāt, vai jūs šo pāri gribētu redzēt vēlreiz? Es gribētu vēlreiz, bet tikai skaļāk. Vai jūs gribētu viņus abas redzēt vēlreiz? Visi tad pieņemam lēmumu, čaļi. Gatavojās, brauksim otrais, jā, neizšķirts, jā. Aiziet, gribam jūs vēlreiz, gribam redzēt. Jūs esat labi braucēji, jūs varat labāk, tīrāk, skaistāk. Tā kā čaļi tiek galā ar riepām un malcam. Kas tad? Temperatūra lēnām, bet stabili pieauga. Trīs dažādi mēroga rekordi. Es saprotu, cik viņiem vajag laiku, kas tur notiek, kas varam ātri kaut kā konkursiņu uztaisīt. Nu, es nezinu, Zana varbūt grib ķēras palaist vēl. Ir kāds divas ekipāžas uz ķērām ir? Tur atkal ar cepuru viens jau makāja. Ir daudz īstenībā, kas ar ķērām grib pagāst. Nu, izlaižam ātri, Robert, mēs varam pa diviem palaist ķēras? Varam, vēl. 3, 2, 1, aiziet! Šis bija diezgan skaļs, teikt, jā. Izvēlies, jā? Es negribu, lai viņi atsako man YouTube'ā, jo es būšu vainīgs, ja kurā gadījumā kāds netiks, kāds apvainosies. Tas ir tavā ziņā, jā? Es izdomāju, Oskars ir man. Oskar! Aizgāju prom pēc salas. Es ir izklausās pilnīgi cits reģions. Tu arī? Draugi? Jā. Un pēc šitā arī būsiet vēl? Protams. Aiziet, kurš ķerā, kurš stum? Čāļi riktīgi noskaņojušies, tādi nopietni, vispār nesmaied, viņi, man liekas, Kā Vārnils?
Mani sauc Everita. Gatis un Everītas. No kurienes? Daugavpils. Labs, no Daugavpils arī viss zina klausās. Man tomēr ir kaut kāds ķēries arī. Cik tālāk? Labi, tad 5 stundas ejam un mēs izbrauciens vai kāru. Aiziet? Es domāju, policists cik vēl aķeksēja šitos 5 stundas ir ātruma pārsniegšana. Viss īstenībā. Es jau BMW braucu. Tā, nu labi, sēžās iekšā, ja? Nu ko, šoreiz pēc komandu nosaukumiem šoreiz ir Ruduvāži pret Daugavpilu. No, jā, pasīsies, jā. Man jau ir nopietna sacensība. Nu ko, apakaļ stop, jūs zināt, kas jādara? Tātad apkārt tam visam, katrs pa savu pusi, jūs finišējat šeit un jūs šeit. Jā, bišķi to. Tātad 3, 2, 1 un aiziet un skatītāji ovācijas, protams, kuri pa Daugavpilu, kuri pa Rudvāžiem kurzemē pret Latgali tālais gals. Man te švilpo mikrofons, atvainojos par to, es nezinu īsti, kur likties, lai nebūtu tā, gana līdzīgi cīņa iziet, abi divi finiši taisnē, es lasos lapās, lai nesanāk nekāds problēmas. Galvenais trāpīt vārtos, abi divi nepareizos vārtos, bet uzvar Rudvāžu brigāde ļoti tuvu patiesībā, tur vajadzētu. Mārtiņš pats pa priekšu, Intis Bērziņš seko, gana cieši seko, jācer, ka šis brauciens būs tīrāks, ka iepriekšēji braucieni, lai žūrijai nav jāsaka tā, ka netīrs brauciens, tādēļ jāvajag vēl un vēl. Protams, vispēc šeit ir jāvērtē tagad un tulīt uz vietas summējot jau visus 4 braucienus kopā, šis ir 3. abiem šiem braucieniem kopā, ļoti labs brauciens. Ļoti labi. Ārāk labi. Un galvenais, ka labi abiem džekiem bija labi, tīri, smuki. Jā, varbūt atstarpīte, vēl mēs redzējām braucienus, ka atstarpe starp mašīnām ir mazāka nekā šitajā braucienā, bet man patīk, ka diezgan viss tā konstanta tās gan pārmetieni un tā atstarpīte un neraustējās abi divi zolīvi smuki. Bija kādam kasek arī? Gan jau, ka bija, bet tagad mēs noņēmām to statīvus, drusku mums pazuda tā trases ierobežojums. Un tas drusku īstenībā traucē, jo bija izlēma baigi uz āru. Bet tajā brīdī vajag otram pieskanoties, un tas sanāca. Jāni, tev ir kaut kas, pirms mēs izlaižam? Interešu konflikts, jā? Vienīgais, ko pa šodienu no abiem braucējiem esmu redzējis agresīvākus iemetienus nekā bija tagad, nezinu. Bet redzēsim, kā būs tagad otrais brauciens. Labi, nu tad aiziet otrais brauciens. Ko mums pa priekšu šoreiz Intis Bērziņš un sako Mārtiņš pats. Ir agresīvais iemetiens no Inta Bērziņa un Intis saliek ļoti sānis automašīna tagad kā sāns līdē, pārmetās uz otru pusi un turpina līgoču pa priekšu. Ļoti labi Mārtiņš pats turās līdzi šeit, kaut kur pazūd distanci Mārtiņam patam. Nedaudz pazaudē, teiksim, 2 metrus kaut kur pazuda, beigās pievilka klāta, bet šeit jā, distanci jautājums. Visticamāk visu noteiks arī šis agresīvais starts no Bērziņa. Es domāju, Bērziņam no žūrijas jāiet ārā, aplausus skan paši no sevis, nozīmē bija labi, tiešām bija labi. Galvenais, lai žūrija tiek galā ar šo labi, būs grūti. Uztaisim aplausus džekiem, ka viņi izkāp no auto. Abi divi čaļi saprot, ka baigi tuvu. Ko pateikt? Atkal sarežģīti. Tā braukšana no apkopiem tagad šities braucienās bija daudz tīrāka nekā iepriekšējā. Bet atkal tajā pašā brīdī diezgan vienādi. Un pat tā atstarpes brīžiem bija parādījās tajos turpat, kur iepriekšējiem braucieniem. Bet laikam tomēr tas iemetiens no Bērziņa puses bija agresīvāks šoreiz. Un arī tā atstarpe starp mašīnām bija arī laikam tomēr mazāka no Bērziņa puses. Tā kā piedod, bet Bērziņš tiek tālāk. Nu jā, piedod Bērziņ, bet tu tiec tālāk. Tu teici piedod. Es zinu, ka es dabūšu. Kas ir tie jaudīgākie džeki, tā kā visi
ja varam iebraukt, vienkārši atrādīties skatītājiem, tātad mums ir iebraucam vidū vienkārši visi un apstājamies, jā. Kamēr viss brauc iekšā, es ātri pastāstīšu, neizklīstam uzreiz pēc brauciena beigām, jo mums pēc tam vēl ir burnauta šovs, tātad šovs, kur visi ies nāvē, nu tur arī būs Muciņš ar savu Volvo, tur būs vēl automašīnas, kuras pat neesam redzējuši, tā kā neejam prom pēc fināla braucienam, būs arī burnauts klasiskajā izpratnē, tieši tā kā tas bija pirmajā, otrajā, trešajā pasākumā, kur vienkārši ir jānoteķina riteņus līdz grīdai, kā Buļš saka, vai nu riepas, vai nu radiators. Nu, uz to mēs arī iesim. Labi, top. Jā, šis ir tāds svarīgs moments, bet starp citu ar Agants džekiem mēs viņus vēl redzēsim vienā šovā. Tagad uz starta līnijas gatavojās Mārtiņš Lapkovskis, un otrā pusē šodien pārsteidzošais Ivars Bērziņš. Varbūt viņš nav tik pārsteidzošs, ja mēs ņemam vērā to, ko viņš parādīja pagājušajā Burnout Challenge, arī šeit līdzīgā trasē braucot ar pilnīgi ielas 5. sērijas BMW, tātad E60, bez hidroliskās rokas bremzes un būtībā vispār bez rokas bremzes ar automātisko bremzēšanas sistēmu. Tagad ir situācija pilnīgi cita, ir kārtīgs kaujas aparāts Ivaram Bērziņam. Ivars Bērziņš pa priekšu un Mārtiņš Lapkovskis seko. Skatīsimies, kāds pagaidām. Ivars Bērziņš ļoti labi atraujās pirmā līkuma izejām no Lapkovskis piedalojās. Motors izregulēts, starts ir pagalām. Nepareiza noturās Sanslina, Lapkovskis noturās līdz Bērziņam un tagad ir jāmasa rezerves. Jo man liekas, ka Lapkovskis ritīgi grib putekļi zucēji, jo viņš šitādā nāvē iet, tad, ja tur jau Čāls dabūs tā kā robotu, saprot, ka es pats tīrīs no drīmīt. Tā kā es domāju, viņš ir gatavs iznīcināt savu mašīnu. Varam, dāj, otrais brauciens, aiziet! Aiziet, otrais brauciens, visi liekam kebabs kabatā un skatāmies apkārt. Noniek Lapkovskis pa priekšu, Bērziņš, Ivars Bērziņš sego. Lapkovskis pārmanās ļoti tuvu, Ivars Bērziņš noturās tieši uz pārmeņiem, pēc tam arī iztaisno Lapkovski, Ivars Bērziņš varētu teikt, ka nosākļotās, kas ir rūpņi. Braičs būs, es domāju, sutas. Pa šitā gāja, automašīnā bufers karājās, ai. Un Jānis Bērziņš bija ilgu laiku bez, teiksim tā, vizuālā noformējuma, savu automašīnu turējis, noformējums ir un sagandēts. Uztaisam šiem džekiem aplausus, jo viņi taisam šovu. Tas bija skaisti. Kā jūties? Kolosāli. Pirmā reize ar šo mašīnu braucu. Valsies, tev kaut kas beidzās? Stūrstienis, bišķis paliecās. Ērziņu visu var izdarīt pareizi. Nu kā tev? Normāli, šovs ir, tandēmi ir, viss notiekās. Tas tev mājās nav tā kā robots putekļus uzcēs, ne? Tā. Jā, var redzēt, jā, beigi nav vecīt, jā? Nu, jāiet uz visur, kā nekā brāļi Bērziņi. Jā, vai ne? Jogi maz, vai ne?
Joka vispār te nav. Čaļi tandēms ļoti labs, līņā pieņemsim lēmumu, pagaidām mazliet. Jā, tur ir saliektas stūras iekārta Bērziņa automobilim. Tā te varēja saprast no žestu valodas. Nu, skatīsimies, kas tur kā būs. Gal galā, ko žūrija izlems, vai tur ir kāds pārbrauciens, vai pietiks ar to pašu, kas ir. Vai no tā arī varēs izveidot rezultātu. Atgādināšu cīņu par iekļūšanu finālam. Tātad šī pāra uzvarētājs dodās lielajā finālā. Tā kā, ļoti svarīgi, kā tas viss ir. Patiesībā šis ir tā, kad ir finiša līnija un kurš pirmais šķērso, tas ir uzvarētājs. Tā ir, protams, vieglāk viss noteikti, bet, šeit ir vienmēr tas subjektīvais faktors, arī plus mīnus kaut kāds jau vienmēr līdz iet, un tad ir varbūt kādreiz tāds sajūta, tas tā nebija vai tas tā bija, tā kā nav vienkārši pieņemt šādas lēmumus, it sevišķi iet runa par iekļūšanu. Laikam tūlīt būs fināls, jau gatavojas fināls. Un kas notika tur tālāk. No mūsu redzējuma, ko mēs te redzējām no šitās puses, izskatījās tā, ka Lapkovskis drusku viņš bija lēnāks, ejot uz to pusi, uz to līkumu. Varbūt negriba izsledēt pārāk traku, varbūt drusku atmetās. Ivars jau pa traku lidoja viņam klāt. Un tajā brīdī, kad viņš palika Lapkovskis vēl lēnāks, viņš tā kā vēl gribēja viņam uzklupt virsū. Un tāpēc sanāca tā uzbakstīšanās, un tālāk jau vienkārši viņam nebija kur fiziski likties, lai sadzēstos un palaistu viņu. Un tāda liela dilema, un mums ir video. Pagaidiet, tā kā māstāmies, pagaidam. Mūsdienās vispār ir kaut ko grūti bez video izdarīt, arī brīžos, kad tu negribi video, ir video. Paldies Dievam, ka šoreiz arī ir tieši tāda pati situācija. Nerad iekuļamies visā tās dažādās problēmās, ir sevišķi, ja mūs aptur likumsargi vietās. Ivar, tu gribi redzēt? Jā. Bet, ņemot vērā, man patīk, kā Jānis ir pagājis malā. Bet, jā, paskatoties arī video, mums paliek mazliet vienkāršāk. Un, tālāk dodās, finālā dodās Lapkovskis. Lapkovskis! Bērziņi jums ir laiks saskrovēt žurpus. Jā, jo Bērziņš joprojām cīnīsies par 3. vietu, tā kā Putekļu sulcēji sapnis nav izsapņots, arī tev. Pagam mums sanāca ar Jāni Jurgu, tāpēc, ka viņam uzvārds īsti pamēģināsim ar Lapkovski, vai mums izdodās ar līdzjutējiem reizēm. Ko pamēģinām visi kopā, es saku vārdu, jūs teiksiet uzvārdu. Uz finālu dodās Mārtiņš! Lapkovski! Bet sanāca ar visām daudzām zilbēm. Tā, jā, normāli sanāca, jā. Bija okei, bija labi. Bija baigi labi. Jā, ļoti labi. Pierādām viņam, viņš nesaprot, ko viņš, man liekas, runā. Jūs dzirdējāt to skepsi viņam balsī, tāda, teikt, man omītē. Aiziet, un kas par enerģiju pirmi, kā nebija, ļoti labi. Aiziet, pieliekam klāt skaņu, mums lielā tribīne, Oskara tribīnei tuvojās, Oskara tribīne vienmēr ir Aleksa enerģiski, arī otra tribīne neatpaliek neniek, 27. tribīne viss kārtībā, vīdzemniekiem arī viss tur labi, zemdaliešiem labi. Aiziet, un no beigās es vaktēju skatos, un beigas izcila samāču. Ko, esam gatavi, otrais pusfināls, jā? Laižam!
Jānis Jurka, valdošais braucējs šajā duelī. Intis Bērziņš, sekojošais ar savu nepieradināto tramīgo kumeņu. Nu ko, skatīsimies, kas šajā uzvedumā mums būs sarūpēts. Uzvedumā mums ir 2-3 sēriju BMW 46 no priekš 36 seko. Vienam ir 700 lopi ar astīti, no otram ir 4-litrīgs motors. 250 kumeļi dara savu darbiņu, labi. Pilots un Dobeles pilots. Dobele pret Murmastieni. Varam pat tā teikt tik skaļus vārdus lietot šajā duelī. Karogi ir pārcelti un automašīnas arī godās. Veikli močas to vienotru. Kāds man iemetieni te salmu kušķi augstu vai saušaujās. Jurka dodās pakaļ Intim Bērziņam. Intis Bērziņš laižās labās. Jurka meklē kaut kur atbildi. Mēģina saķert ļoti liels ātrums ar Intim Bērziņam. Šeit būs sarežģīti. Es redzu, viesnežiem jāvirs stabilkas vienā būrē, kas šeit notiek. Es absolūti nesaprotu, gan Intis Bērziņš, gan Jānis Jurka vēl pabeidz līdz galām savu braucienu, tā lai būrī neredz pat savus domas, kādas ir, kurš prātā. Skatītājs jūs neredz, bet es jūs dzirdu, ovācijas tur bija, jā, mums parādās arī bilde, viss ir vietā. Kā patika šāds brauciens? Tā, šis bija labs tandēms, uztaisam abiem čekiem aplausus. Viņam ir noteikti pelnieši. Un, jā, tiešām forši redzēt šeit Kriekulas lidlaukā tādu ļoti labu drifta līmeni. Nu, tiešām čaļi, visi cieņi, jaudīgas automašīnas, tur viss ir kārtībā, čaļi māki banāni grozīt un dodās uz finālu mums Bērziņš. Bērziņš dodās fināla aplausu un Jānis Jurka dodās par cīņu par 3. vietu. Es teiktu, tāds mazais pavērsiens, pārsteigums, ir sevišķi visas izdejot takas līdz tam, kā nonāca Bērziņš līdz šai sacensībai. Automašīna tikai aizvakar iegādāta. Šodien pirmais brauciens. Jānis Jurka savu automašīnu izcīnījis par čempionu tituls Latvijā. Un redz, kas notiek trasē. Ne visi ir viennozīmīgi, visi izšķiet notikumi konkrētā vietā un laikā. Man liekas, ka Jurkam mazliet riepa jau gājas beigām, un tas viņu mazliet iegājas, bet arī mēs ar Jurku iepriekš runājām, viņš grib vienkārši skatītājiem šovu uztaisīt. Šobrīd tas, protams, ir aicis lūpā paņemt uzvaru, bet varēja just, ka čalim beigās riepa gājas beigām, un tāpēc viņš arī atpalika, nevis tāpēc, ka viņš būtu sačakrējies kaut kur. Protams, šeit nav baigi tāds iešķirošas sacensības, vai šis ir vairāk kā šovs, bet varu pastāstīt to, ka tagad ievieš tādu praksi Amerikā, piemēram, driftā, te, kad ir garākas trases, 2 braucieniem var nepietikt riepu, un tāpēc bieži vien labākās kvalifikācijas ieguvējs izvēlas vispirms sekojot, riepas ietaupās, un viņš spēja noķert priekšējo, pēc tam apmainoties, viņš var aizbēgt, jo iepriekš tas, kas vadīja to braucienu, viņš jau savas riepas nokurinājis, jo vadošais braucējs vienmēr ātrāk tās riepas noplēš nekā sekojošais. Un šeit noteikti Jānim Jurkam bija tas, ka ar lietotām riepām uzbrauca vadošo, viņš nobrauca ļoti labi, skaisti un vienkārši nepietika riepu sekojošai. Viena tāda lieta, kad viņš drīz precās, un viņš neko nezināja par to, kas te notiek, kad šodien viņam ir īstenībā vēspuļš ballīti, un viņu paklusot, tā nezinot, atved uz šejieni,
Un tālāk, ko viņi tur izdomāja, godīgi es nezinu. Es zinu, ka, man liekas, ka Toms Krūzīt ir šobrīd tačkā. Tā ir, ja? Viņš ir sasiedis pagaši. Viņš ir tačkā, ja? Aizietams būs Toms Krūzīt. Kaskadieris. Mums gan rampa nav, tu uz 2 riteņiem nevarēs pabraukt. Bet noteikti gaidīsim, kā tu te izpaudīsies. Normāli iekūpinās līdz čals. Nu, man kā kompaktu fanam tagad, es nezinu, man priecāties vai raudāt par to, ka viņš ar kompaktu ir atbraucis. Nu, varbūt varēs aplasīt pēc tam. Nevar zināt. Trasi aplasīt, nolasīt, mēs te visu tagad kartupeļu talkā. Bet labs, brauc! Nu, skatāmies, Toms Krūzīte darbojās. Nu, tagad es neizprātēju, kāpēc Toms Krūzīte nebija dalībnieku vidu. Izskatās jau ļoti labs kompakts. Izskatās arī ļoti labi attieksmi. Ir arī kaut kā tiešām vāra automašīnu, iet tur, kur gribās, lai iet. Outfits arī tur ir kārtībā, kaut kāds lakats ir apliec ar kalus un ķiveres. Nu, pasties, kā viņš skatās pašpārliecināt pa logiem ārā, nu tā ir tiešām pašpārliecība. Nezinu, vai viņš akli tic saviem spēkiem, kur varbūt viņam pat nemaz nav spriežot pēc video, kur viņš tur brauc uz 2 riteņiem, varbūt dažus centimetrus tikai. Nu, bet šeit, jā, viņam pārliecīgi turpina vēlties ārā vēl tur. Uztaisam ovācijas, Džekā! Normāli vecpuļs ballī! Ja ir šajā vecpuļs ballī, tad ir vērts precēties. Viņš no rīta nezināja, kur viņš vispār tiks vests. Kompakts arī tikpat labi iet. Būtībā jā, pilnīgi tas pats viens uz vienu. Vienīgi man nav Krūzītes šitās te manieres, kā to darīt, bet padomā, kādas būs kādas šādi vecpuļs ballī. Tas, kur iet vēl? No garā noliktavas ieķēras gadam, no tāda pat problēma nebeidzamā. Aplaus, Džekam, kuri! Nu, vien brīdī es domāju, ir beidzies pasākums. Es saprotu, pasākums tikai tagad sākās ar Krūzītes uzmācību. Krūzīte ir atvēsējies ne pa jokam, un tas kompakts arī dzīvāks pa dzīvu. Nesaprāt, kāpēc viņš notīrīja aizmugurējo stiklu tikko ar loku tīrāmo, bet mācību redzot, tas bija nepieciešams, un tur tagad ir pacelts dūmu mākonis, lai šauj ārā vai nu to gaisu no riepas, vai nu to spiedienu no dzēsēšanas sistēmas, bet kā tas viss notiks, tas atrisinājums vairs nav tālu jāgaida. Visticamāk, no kompakts āni jau pārvērtušies ir melnā krāsā vairāk nekā oriģinālā spaiņa krāsa automašīnējā, bet uz priekšu iet. Nu, tie, kas saka, ka kompakts nav BMW, nu pasakiet pēc šitā, ka nav, nu ir 6 litru dziesma, ir jauna un ir nāpāri. Visu to var izdarīt. Es ceru, ka viņš nav pliks tur atpakšā. Vienu brīdi likās kaut kas spiežās ārā. Tu zināji par šorīt, ka tev šeit atvedīs? Nu, nebija ne mazākās nojausmas. Kā tas sanāk, tev vienkārši teica, kur kā piekšā un dragā? Man būs jābrauc uz Žiguli un viens ritenis tikai priekš. Bet ļoti labi uztaisam ovācijas, Džekam! Visiem! Nu tad turpin ballīt, ja? Robert, paskaties, kas viņam kājās jēzeņš. Jā. Man pilnīgi atbilstoši apģērs. Bet normāli nogāz ar tām čībām. Labs? Nu doj, lai forši ballīt, ja? Labi, ka neiepinās pedāļos, labi, ka neiepinās. Toms Krūzīte ne pa jokam nosina savu
vecpuišu ballītes vienu no segmentiem un dodās tālāk turpināt. Kāds vēl jāsagaida. Sprāgs tulīt, man liekas. Tā, tagad pirms burnautā es ķekus pierunāju. Vispār viņi baigi nebija jāpierunā, bet tuliņās brauks Slabjās Raganas komanda. Un tas, ko es iepriekš teicu, viņi nebrauks par diviem, viņi brauks mazliet vairākā, lielākā kompānijā, kaut ko tādu. Mēs arī šodien noteikti pirmo reizi redzēsim, un arī, man liekas, citos challenges nav bijis. Tā kā dosim tuliņās kameru pieliksim un dosim čaļiem zaļo gaisu. Šis būs forši. Es atceros 23. gadā, tas bija Street Sinners, arī atbrauc vairāk nekā 2. Un pēc tam mums te bija Mīluls Luka tur mētājās, restes kaut kur noliekas. Un tas pat ir iekļauts Haralda veidotā iepriekšējā gada balvā, šis notikums, kur visas automašīnas saspiedās purns purnā, tiešā kontaktā un, protams, šajos dūmos daudz kas neredzams palika pilotiem, un tad tur sākās viens otru klapēt vienkārši uz āklo. Izskatījās, tā baisi, bet beigās viss beidzās daudz normāli, bija daudz dūmu, bija labs šovs. Kā vienmēr Street Sinners bija elementā, un tiešām ir ļoti savādi saprast šo pasākumu bez šīs komūnas no Dundagas. Jā, tātad visi sinerieši ar dzegus priekšgalām nav mums šodien, bet mums ir atbraukuši Raganas džeki. Teiksim, aizpilda tukšumu. Un parādās Kovskis, jau finālists, nezinām, ir uzvarētājs vai nav, to mēs uzzināsim tikai apbalvošanas ceremonijā pēc burnout šova. Kovskis arī izkāp no automašīnas, cer, ka tas ir viņš, varbūt kāds cits. Nerad tiek spēlēts arī visāds. Tā. Ragana, es sapratu, vienīgi sausa Ragana. Laikam būs slapja Ragana, tūlīt es tinos prom. Nē, es nezinu, kas tur notiks. Nē, viss nē. Esmu atpakaļ. Viss kārtībā. Jā, jāsaka tā, bet lēmums jau ir pieņemts. Es nezinu kāds, un Ragana turpina savu ceļu apkārt pārēnu. Ragana ir noskaņojusies kas tur vēl te kastē būs iekšā. Patiesībā šādi izdzīvots šovs mums tā kaut kas grils. Apdedzināja pirkstus, vai piedega desas. Kas tur būs, kas tas ir? Un ierodās pārējā Mārtiņš pats, Licāns un arī asfalts. Šī ir vieta, kur automašīnas vēl nedarbojās. Tagad darbojās šeit dzirnavības kaut kas. Un es domāju, sajūta izrādās, ka tā viņi parkojās. Ārprāts, kāds pār skiluļu šiem braucējiem. Ragana arī kaut kur doļu apkārt savu bēdīgi izpildātu slotu. Kūpošā visa vanda arī ir Īsim tonās kānu un pilnīgs trākums. Īstumā piloti Ragana vēl ar savu slotas kādu. Ko dārgie līdzekļi, es varu pateikt tā, atrodiet Slapjo Raganu. Sociālās tīklos piesakojiet atbalstīt šos vīrus, lai atgūst trasti Slapjā Ragana, lai mums ir vairāk šādi braucēji, lai šī komuna dzīvo, jo šie kungi pierādīja to, ka Slapjā Raganā viss notiek ļoti pareizi. Redzējām arī, protams, šis braukšanas skills, šis parkošanās skills. Viens otram blakus uzreiz no iemetiena apsājas tieši tur, kur vajag. Un visi saprot, kur atrast viens otru pēc rošas. Un viens vēl ar dūmiem izkāp no mašīnas. Tie tiešām tev bija par maz dūmu mašīnā, es nesaprotu. Dūmu atkarīgie dūmu ministrija ir šokā par šo.
kas ir vairāk skaidrs aplausis Latvijas Raganas pozitīvajai komunai. Vēlreiz atgādināšu, sekojam Latvijai Raganai, atbalstamīgs cīņā pret cilvēkiem, kas mēģina izkūpināt gaisā viņu talantu un viņu iespējas pilnveidoties. Tiešām prieks skatīties, ka mums ir šādi jaunieši mūsu valstīm. Tas nozīmē, ka ir pareizs virziens. Skatītāji, tagad taisam troksni! Te kaut kas. Bērziņš svētā vienatnē, jo Jānim Jurkam nav piemas ar kodēs trasē. Jāsaka, baigi žēl, ka mēs neredzam šo spēku arī finālā, bet finālā viss labi nevar tikai 2, nevis kādi 4, cik mums šeit bija spēcīgi turis, vai nu attaisījās, vai nu attaisīt, nezinu, bet ir noteikti skatītāji veids, kā tur vaļā turis iet un turis. Atvainojos, jā, bez automašīnas liekas Jānis Dēļa, tad tas ir Ilvārs, ar Wilsona Ilvārs. Burnautīsti mums ir. Aiziet? Kā tas būs, tad arī jums ir, tā kā, vērtēsiet? Mums no visiem jāizvēlās viens labākais. Jums nebūs trīnieks, jums ir viens labākais kūpinātājs. Jā, bet tagad mēģināt noskatīties visus un pēc tam mēģināt atcerēties, kā brauca pirmais salīdzinoši ar 10. Kā kūpināja, tas būs diezgan sarežģīti, tāpēc mēs ātri izdomāsim kādus cipariņus un novērtēsim no vienas. Mums ir 11. numurs un 10. numurs, arī mums ir dzirnavas. Redzēsim, kurš noturēs šīs dzirnavas, tad ir jau uz kontaktu. Jānis Bezdalīgs darbojās un 11. numurā 46. kontakta dziesmā liek Vido Paigli. Vido Paigli, jā, ļoti skaisti turbīnas, kā nu redzam Bezdalīgs iet uz to, ka Burnauts noliks mierā savu 56. un klākoši ir kādi, nu tur jā, varētu varbūt liesmas parādīt, bet turpinās tās spēlēt un arī Vido Paigli, labi iet tikai sūdījās daudzums nav tāds, kā mums ir vērojams tieši.
Veselīgs tur ir kārtīgs saistīts mīļo aizgājis, nav pagaidām nekāds redzamības otru krāsu, tur nav bija izvēlētās arī filmētājs, tas ir visdūlākais džeks šajā pasākumā, es absolūti nesaprotu, kā viņš tiek galā ar saviem uzdevumiem un joprojām ir apēdojums grāmas, jāsaka, tā tas arī viss paliks bezdelīgs, turpinālaities bezdelīgam vispār varētu dot pa izturīgāko automašīnu par izturīgāko apņēmību spāru šodien, ko bezdelīgs dara, un mums ir arī pirmais šodien. Bezdelīgs nodājis sausu riepu, saņem arī aplausus no konkurentam, Gvido Paiglis, un Gvido Paigli arī pabeidzis ir savu braucienu, nu nevar zināt patiesībā vēl, kas tā tiem salas grīvošiem notiks. Mums dalībnieks tātad aplaudējam. Mazākais zinājums, kā šodien mums šeit ir pieejami BMW sortimenti. Un otrā pusē noturtas dūlmākos, ko zinātnieki Bubu mākoni sauc. Tur mums darbojās Aigars Muciņš ar savu Volvo. Tur ir skaidrs, tas ir mūsu eksperts šajos jautājumos. Un tur apokaliptiski skarti parādās. Tur ir kaut kāda zīme, drifta zona, nē, tur ir burnauzoli šobrīd. Pilnos apmēros un arī, protams, Matīs darbojās ar savu 2.46 un arī patiesībā Mati šaubi ārā, nu tad 2.3 arī dara visu, ko var izdarīt, un nekas netiek taupīts tieši tā, kā tas ir vajadzīgs kārtīgā burnautam, Matīs Pūpols, Aigars Muciņš. Ai, nu tur nošinācies ir Muciņa automobīls un Matīs turpina. Trīgais ar nemirstīgs, bet dūma nav, ir pagaidām vairāk drifta nekā burnautam. Nu, Muciņš ir parūpējies par to, lai puse no skatītājiem neredzētu, kas notiek ar Matīs Pūpola automašīnu šobrīd, un Matīs arī liek mierā savu 46. Un tagad arī parādās dūma. Nu, Muciņam joprojām riepas ir, nu tāds sevi, ka Muciņš ir atbrauc ar kādiem 15 komplektiem vienlaicīgi uzmontējis virsū, nezinu, vai tas būtu izdarāts, bet pēc tā ilguma un dūma daudz, ar ko Muciņš spēja izdarīt, tas ir apbrīnojami. Nesaprot, kā tas viss darbojās un ko viņš alpo šajā brīdī, un arī mierā ir nostājies pilnīgā Matīs Pūpola pilotētais BMW atgriež uz ringi. Atgādināšu Matīsam Pūpolam nav trailers mašīnai, viņam jābrauc uz Tukumu vēl šo automašīnu, jācer, ka ne ar šīm riepām. Nu, tā kā uzdevumi ir gana svarīgi. Nezinu, varbūt šis ir redzams arī no kosmosa. To mēs nezinām, to mēs zināsim tikai pēc tam. Aigars Muciņš, Dedziņš, Šņāts un pirmais šāviens no Aigara Muciņa automobīļa un Matīs Pūpols arī dodās uz finiša līnijas pusi. Tur melnas mākons vēl parādās no izpūtēji no Matīsa automašīnas izpūtas sistēmas. Aplausi Aigaram Muciņam un Matīsam Pūpolam! Un divi kurzemnieki, nu tukumnieki jau īsti uz tas robežas vienmēr. Citi saka, ir kurzemnieki, citi saka, nav kurzemnieki. Tukumnieki saka, kad ir kurzemnieki, nekurzemnieki saka, nav tukumnieki. Nezinu, kā tur viss tas beidzas.
Apsists 92. nav neviens, es šeit būs Ventas šodien. Tos kaudu mašīna ir dabūjusi vēlreiz 3 garumā uzplaudējām Latkovski. Uzplaudējām arī, protams, Intim Bērziņam. Kārtīgs uzvedums, tieši tā kā tas ir vajadzīgs klasiskajā Baltikas Burnout Challenge. Mums 11 gadus vecais Džeki ielika iekšā, tāpat ielika arī Džeki, kuri taisa meklējam Ričards tāpat arī izskatās, jā, ka mazais braucējs būs savs rulles šodien svētdienas dienu, no turiem izkārt, tikai kūka pietrūks uz jumta, tad vispār būtu lieliski divas kādas. Māris Zaķis rauj nos, būtībā esošs Lietuvas atlīkam un Līvauga virsmas ar 2,40 sēstās kupeņu mērā uzpūtēja savas dziesmas karogiem, līvojot, pabalojot, atkal kur nešliet vai nepamat vai dūmi, nezinu kas, un rulons kaut kur aizdo labi, ka ir smagi. Un, jā, Lukturs arī aizlidoja, ne tikai rulons. Uzplaudējam Mārim Zaķim, uzplaudējam arī mūsu jubilaram jaunajam braucējam Gustavam Rulim. Gustav uzkāp uz savas mašīnas, lai visi var redzēt tiešām, cik maz tu esi, nu tas ir abrīnojami. Kā jau es teicu, nu, ja tu brauc varbūt ar kādu palīgu stiprinājumu zem sēdekļa, es tavā vecumā braucu ar palīgu ritenīšiem. Nu, sorry, tā ir tā kā cepura
nos tavai apņēmībai un no dzīves param. Ai, kas pa agresivitāti, kas pa bezbailību un kas beigās par meistarību jau tādā agrā vecumā. 9-gadīgais brālis nebūs priecīgs par šī tāda automašīna, jā, tur kaut kāda problēma, visticamāk, zinājām. Nu jācer, ka tāda īslaicīga problēma, varbūt kāds dresēšanas mēsls ir pārstājas darboties, un tas arī viss, tālākas problēmas nebūs, motors taisns, viss taisns. Mums te pašā laikā turpinam redzam, Aigara Muciņa atstātā burnauta čupa joprojām turpina gruzdēt. Un tas ir vispār ilgākais burnauts, kāds ir bijis, ja mēs tā skatāmies. Tad Aigars Muciņš jau varbūt jau kafiju gatavo, un viņa burnauts turpinās bez viņa klātbūtnes attālinātais burnauts. Mums arēnā atkal ir 2 jauni dalībnieki vienlaicīgi. Vienu mēs jau esam, protams, ļoti daudz tieši. Ļoti dalībnieki abi dalībnieki satikās arī šajā braucienā. Abi parūpējās tas arī viens otram konkurents un beigājās Pēters Vilnis un Kaprāns, tātad arī 30 minūtes. Dara visādas par brīnumus, tur arī kārtīgs Ne8. Mums darbojās Orvans, Sandis, Anģets. Kamerānam tad kārtīgi iedegās, bet vēl vairāk iedegās Ormandam. Ormands apstājās. Un šī ir tā īstā klasika tieši no burnām, tad nolikt mierā un to riepu dabūt jāu. Tagad ar riepi jau, tad arī, protams, sākās tas dūmu daudzums, ko esam cīdādāks. Patiesībā slinki kūpā, mums kāņām valda izpēdē dūmu daudzums kaut kur pamūk, kaut kur paslēpjās. Saprast, kaut kāda šāviena ir, bet tā riepās gaisu vēl ir, jā, automašīnas tā līmenī nekur nošā aiziet, nevar saprast, kas ir par skaņām sistēmas. Arī, tāds vienkārši, ka uzspridzināt blakus no ruļas svinībām. Tiešām ir kaut kāds neveicamās riepas, vai arī apgriežienas skaits ir par mazu, lai kārtīgi pārkunāt šīs riepas. Vai tu prasa līdz uz ovācijas Orvans Anģet. Ir gatavs nodaisīt mierīgi šos valkošos lapus, riteņus ar riepas. Sākam kā gribam, bet tas, kas apaļš un melns. Pagaidām vēl ar spiedienu skatīsimies, tad arī aizbrauc arī ar visu spiedienu riepās, neizdodas dabūs puša riepas. Kvadrocikls mums parādās visās un nezinām. Kur tagad ir gatavs ierīdināt arī kvadrociklu valkošos ar lapus. Uzmērās, Thank you.
pacelt rātā šo briesmoni, to mēs treniņos redzējām, ka izdevās tāds brauciens, tagad nekā, kā ir, tā ir, pa lētu neviens jau arī baigi rātā nebrauc, tur tribīnas uzplandē, protams, ja nav rātā, tad tūrdā, gana daudz, sasveicināts tribīnas, mums ir tribīna, šīs brauciens. Avārijas kvadrociklu Purnauts, ko esmu redzējis. Jāsaka, bija tāds neredz un vēl šādā kvalitātē. Šīs džeks ir atkots, kā to darīt, lai dūmu daudzums būtu pietiekams. Mani komentāri, es domāju, šeit ir līdzīgi. Širo brīnu mēs jau redzējām pulkstenes vilnas, kur bija, cik es saprotu, viņiem bija jābrauc uz kaut kādu kultūru. Vienkārši atbrauc, izbrauc līgumu, parādīja, ka viņi joprojām ir tēmā, joprojām ir vakanti. Ja kaut kas kādam ir vajadzīgs, varbūt var arī pie viņiem griezties ar šādu pakalpojumu meklējumos. Es nezinu, kas tur īsti notika, bet riņķis bija, katapalks bija, nezinu, gaidam arī nākošos kūpinātājus. Šis ir tās random situācijas, tad es saprotu, kuras nav iepriekš iestudēts, vienkārši uzrodās automašīna, kurai pāris lieki milimetri ar gumiju uz riepām, un arī varbūt kāds litrs vākā pa daudz nekā gribētos. Nezinu, vai competitions vai necompetitions, bet iet zvērām. Un skan ar zvērā un atļaujās vēl uzsvērt uz vārdu. Spīlerbaudu un no Rietām kā vislabākajās naudas rādītājās. Šis ir brīdis, kad pilots meklē visticamāk saķerī ar realitāti, jo tur pazūd viens dūmos, dūmi ir izkrītuši no salona un šos turpinās Lauris Bruniņš, Darviņš no BMW. 4 competition. Vismaz C burtiņš klāt ir, tātad viss ir legāli, varam ieskaitīt. Kārtīgi nopirnāju, ko aplausim arī šim braucējiem Laurim Brotņam, jāsaka tā, līdz šim viens no tādiem agresīvākajiem burnautiem no to. Tad zinām, šis influencers, gan zināmais, vairāk jau noteikti galvaspilsētā, mums jau te tā, kurš mēs netik ļoti, paskatīsim, iepazīsim šo kungu ar visu viņu kolorīto komandu. Katrā ziņā limuzīnas mums jau otro gadu pēc kārtas iebrauks šajā arēnā, tieši tādā manierē, kā mēs to redzam. Uz traileram, nevis saviem spēkiem, viens iebrauc arī saviem spēkiem, tā jau ir laba ziņa. Parādā
klausās jau arī godas dzinējs, kā jūs mums šeit. Viņš ir tikai absolūta neizpratne, šobrīd tas tur notiek. Un tur ir limuzīns, viņš ir limuzīnam klāt. Augšā mums ir 3. sērijas kompaktais 46. jau tur dzied savu dziesmu. Tur kaut kas tiek veikts. Absolūti nesaprotu, kas. Un viens no evakuātors braukā ar limuzīnu vienkārši apkārt. Nu, spriežot pēc kamnu daudzumu, kādu es redzēju apkārt, jācer, ka ugunsdzēsēji joprojām ir ar mums, ka nekur tālu nav, bet, dūmu daudzumu es pieļauju, ka tas varētu ietekmēt. Ja mums kādā brīdī ir licies, ka ir pamaz dūmu bijuši, tad šis varētu mainīties tā, kas šīs limuzīnas ceļās kosmosā. Pavērsiens pēc pavērsiena absolūti nav nekāds saprašanas karš šeit tiek veikts šobrīd. Varbūt Roberts zina, bet Roberts nav uz vietas. Roberts ir izgājis kaut kur. Roberts ir uz vietas, viņš vienkārši dronu lido. YouTube, zigā, lai būtu YouTube. Bet te čāļi ir kaut ko baigi izdomājuši. Es zinu to, ka es īstenībā negribu sabojāt kaut ko viņi man stāstīt, bet es neko tādu neesmu pat YouTube'ā kaut kur redzējis. To, ko čāļi mēģinās līdās izdarīt. Cerams, ka viss sanāks viņiem. Kaut ko viņi ir mēģinājuši, kaut ko ne. Es ceru, ka līdās. Es ceru, ka tiešām īstenībā ugunsdzēsējums ir, jo šitiem čaļiem neko nevar zināt. Viņi, kā saka, viņiem patīk šitādas lietas, jā. Tā sanāk, ka iebrauc muzikālā tačka, kas nogriez DJ'am vienkārši tusiņu tajā brīdī. Viņš pateica, ka rekur, hei, paņem pauzīt. Tāda mums ir 2 limuzīni. Tačka uz treļa, mocis. Un būs kaut kāds starts signāls, jā, tad viss notiksies. Un tad vēl ir komentētājs bez bungām vispār. Nevēl laukumu šobrīd. Man vienmēr patīk šis klusums pirms. Viņš tāds foršs. Viņā kaut kas ir dzīvo. Bet pieredze rāda limuzīniem ir parasti kaut kāds ieberzens. Ko, viena bilde ir kop skaidra, limuzīns kūpošiem ratiem velk uz priekšu traileri, uz kura kūpa 46. kompakts, motocikls arī dzied savu skaisto dziesmu, kūpinot aizmugurē ratu. Ak, Dievs, limuzīns ir tur deg uz traileri augšā, nu pasak, Dievs, kas te notiek dažādos līmeņos, riepu teikšana, gan uz vienu traileri augstāk, gan uz otru traileri zemāk, gan no zemes, gan ar moci, gan no mūzika fonā. Nu, teiksim tā, ja var daudz, tad tas viss daudz mums šobrīd šeit ir prieklis Lipaukā salikts vienā skaistā gleznā kopā. Nu, ja kādam biedru grūmu, nu, tad šis ir tas brīdis, kad dūmu nevar būt, nevar maz, nevar tāds, nezinu. Tas ir tieši tik, cik vajag ārprātīgi daudz. Vairs neesam no žūrijas puses nevienu, ne otru motociklu, tikai kādam neredzam. Mūsu vispār var aizmest, jo mums ir tikai švilpjoši vietas. Es teiktu, ka pirmā reize mēs dzīvojam, ka šāda limuzīna kaut ko nezinām. Šī limuzīna nepajoga viss jau ir motociklu mums spēlējam. Motocikli ir motociklu pirms lietas jākara arī ar glanci, ar komfortu. Varbūt tas kāds vēl tādi var notaisīt, ja nu lai kaut kur tikai tam riepu netiks, bet tās riepas ir nebeidzami. Zinām, šiem Lincoln limuzīniem tiešām ir ļoti bieza riepa. Nu, nezinu,
kas tur būs ar to gumijas daudzumu, kas būs ar temperatūrām, kas būs ar visu pārējo, vai tur pietiks skābeklis pilotiem, vai kāds tur neizslēgsies kaut kur tais dūmos, tad viņš neko nevar saprast, kas šeit notiek. Skābekļa deficīts ir absolūti grandios, un jā, tagad dzirdu tikai salūtu, un viens limuzīns ir pabeidz savu darbiņu tātad uz trailera, bet tas tur stāv uz cietzemes, tas turpina vēl griezt, vēl degt. Labā ziņa, ka liesmas mums nekur nav parādījušās, ir tikai joprojām mūsu Kūra Baltikas Burnout Challenge cienītāji, mīļotāji, dūmu mākoņi. Kārtīgi gubu mākoņi mums gāžās ārā no limuzīna velkošajiem ratiem. Turpinam degt, tur nekas arī netaisās beigties, pilots bišķi ir izkāps ārā, nu tā pa pusē paskatīties, kas notiek prērijās. Un saprot, jā, ka tur vēl visā notiek. Limuzīnam patiesībā ļoti tālu, līdz ar to tur kārtām arī pamatīga slodze visu to darīt, visu to jaudu aiznes, un parādās traika, tur pārkārs dzinējs, Lincolnam ir šis, var būt ļoti dārgs, Burnauts beigās. Nu, skatītāji, taisām ovācijas, lielās ovācijas taisām, šīs bija slimi, jā, nu jāsaka, šīs bija grandiozi, mums limuzīni, riepu teikšanas vairākos līmeņos, tur 46. kompakts pa pusē uz augšu, viens limuzīns uz ciedzemes, otrs limuzīns augstu gaisā ar degunu gaisā skatoties kosmosa virzienā, tad mums vēl motocikls, kurš izšauj riepu nebaidoties sev džinsens saplēst, un... Es apdedzināju aci, man iekrita iekšā. Jā, bet emocijas ir laimes atslēga, tas ir mans dzīves moto, tas ir arī, ko es ar savu kontentu rādu, un es esmu ievērojis, tu arī pozitīvi kontentais, varbūt ne tik traku un likumīgāk nekā es. Level iezīmē, bet žēl par to kūpošo dzinēju, par to gan ir ļoti žēl, arī smagi ir nepatīkam, bet tāds ir karstas eļas smird ne tikai pēc antifrīza. Redzam, ja no Aigara Muciņa mums palika kaudze gruzdošiem pelniem, nu tad arī no limuzīna palicis tieši tas pats. Tur pie traileri kārtīgs dūmu mākonis turpina čubināt un darīt savus darbiņus. Nu šis būs viens no punktiem noteikti, par ko mēs atcerēsimies. Ja mums pagājuši gadu ar limuzīnu viss bija diezgan bēdīgi, nu tad šogad ar 2 limuzīniem mums sagnāca diezgan labi. Nu jāsaka tā nevis mums, bet šai jaudīgai komandai, kas atbrauc no galvaspilsētas. Nu un paši uzticīgākie līdzjutēji, protams, vēl prom neejam. Uztaisim ovācijas kopā visi, kas ir palikuši. Jūs esat labākie. Wow, šis bija duli. Kā, draugi, mēs līņās pēc brīžā ņemsim nost barikādas. Mēs jūs visus gribēsim redzēt te vidū, gribēsim uztaisīt kopā fotogrāfiju ar jums. Tiem, kas, protams, neskrien, kam ir laiks. Un, protams, uztaisīsim vēl kārtīgi pēdējo balvu pasniegšanu mūsu uzvarētājiem. Tā kā pēc maz brītiņa visi jūs aicināsim iekšā, droši šeit vidū. Un jā, būs forši, tā kā lūdzu neaizējam, kam nav jāskrien, paliekam vēl, uztaisīsim to kopbildu kopā, kam jāskrien, tiem, protams, saprot, paldies milzīgs, kad šodien bijāt kopā ar mums un tiešām mēs centāmies, cik varējām. Paldies visiem dalībniekiem, kas kārtīgi šovu uztaisīja, visiem atbalstītājiem, bez kuriem vispār tas nebūtu bijis sanācis. Un, protams, Zanei, paldies Zanei, uztaisim aplausus Zanei! Viņi ir sajukusi prātā, jo viņai ļoti smags pēdējās dienas bija, lai būtu tas, kas būtu. Un nebija viegli, bet šo cīņu mēs izcīnījām. Un paldies tiešām par uzticību visus šos gadus, ka jūs nācāt uz pasākumu. Un tas bija ļoti skaists laiks, ko mēs atcerēsimies. Jo! Zana atnāc šeit. Kamēr Zana nāk, es Oskaram paldies. Oskar, tu esi labākais. Uzreiz širā noķert vaibu un būt. Bet tā, kad tev bija balva jāsaņem, tā bija vienīgais brīdis, kad tu tur nebija. Es nezinu, kā tev tas izdevās. Bet varbūt es vēl ar Robertu kaut ko sarunāšu, nezinu, skaties.
Jo īstenībā šogad balvas ir parādījušas līdās, ko čaļi. Jūs Džeki filmējat, jo mēs viņus iepriekš neesam redzējuši. Jā, kārtīgi safilmējam. Ja es gribēju ielikt internetā vai kas, bet čels tik smagi strādā, viņas tikai tagad ir Nāc šurp, Harald, šeit. Paņem balvu, redzat, jā? Tur čelis ir ļoti ilgi strādājis, reāli gadu strādājis pie balvām. Bet vienu Haraldu paņem atnes šeit. Ar sevi kopā. Jā, nāc uzkāp šeit. Uztaisam aplausus Haraldam. Viņš tiešām katru gadu mūsu pasākumu ir izcēlis ļoti īpašu, jo tas nav, ka mēs ieejam veikaliņā, paņemam mazu kausiņu un tagad čaļiem, kas piedalās, mēs to kausiņu, kas ir maksimāli pa 5 eiro nopirkts, iedodam. Šīm balvām nav īsti, viņas ir nenovērtējums, viņas ir kaut kas ļoti īpašs, viens no viens, paņem to vienu balvu rokās. Es gribu, lai tu viņu paliec tam mazliet tuvāk. Jā, tā prātīgi, protams, lai... Tā, Harald, pāris vārdos izstāstīja, paņem mikrofonu, izstāsti, kas te ir domāts, un es viņu parādīšu cilvēkiem, pacelšu augstāk, ja? Tā, sveiki, labdien. Tā, šitas ir 5. gads. Sekojuši mums katru gadu, pirmo neskaitam, man 5. Anyhow, katram gadam ir savu kaut kāda tēma. 1. gadā tur vispārinātā, 2. gadā uzspridzinājām dzinējus, 3. gadā attiecīgi kaut kas tur gāja ar izpūtējiem ļoti daudz, 4. gadā jau par brujiniekiem gāja, un tad šajā gadā, ņemot vērā, ka pagājušajā gadā ļoti daudz bija turbīnas, tad man turbīnas asociējas kā skrībers rītīgākais, tāpēc arī ir tagad kaut kāds tāds baisas dēmons, kas vienkārši... Tā. Ļoti labs tulkojums. Un cik tev vispār tas no idejas līdz realizācijai, cik tas laiks vispār tev aiziet, lai būtu šādi? Domāt dafigām, izdarīt ļoti ātri. Es neko nevaru pateikt. Amata noslēpums. Uztaisam aplausus Haraldam. Viņš ir zelta cilvēks. Tiešām zelta cilvēks. Paldies, Harald. Tā, labi. Tagad top 3 tiks pie šīm balvām. Un īstenībā mums ir vēl viena speciālā balva par burnautu. Ne? Bet sāksim mēs ar sailu un lapiņām. Mums ir tāds konkursiņš bija pa visu Latviju. Man būs tas gods tagad vilkt ārā, ja? Es velku ārā vienu lapiņu. Es īstenībā varētu paņemt kādu brīvprātīgu, kas man palīdzēs, lai nav kā skams. Tā, reku, tu nāc šeit. Tā, es varētu, lai visi redz, darīsim tā, uzkāp augšā. Tā, es te palīdzēšu. Jā, tā, viņās. Jēri. Kamēr Roberts darbojās, viņš ātri darbojās. Viņš man vienmēr sabojā visu prieku. Oskar, tu esi te? Oskar, beidzot, tu esi ieradies. Ķer, šitas ir tev. Oi. Tas par to, ka Oskars ir vietā visu dienu un vienmēr atsaucās, ja būtu tādi tik agresīvi līdzjutēji mums vispār, man liekas, DJ pat nevajadzētu būt visu laiku vienkārši troksnis jūra, bet tāpat jūs esat tev labi, jo mums beigās sanāca tīri labi. Kā tev sauc? Melija. Melija, aplausus Melijai, viņa vilks ārā vienu uzvarētāju. Tu pat nepiedalies, ja? Tu pat piedalies šajā konkursā? Nē. Ok, super. Tā, kā būs, varbūt tev jākāp iekšā ir? Es tā domāju. Tā, tu sasmēries savu smugo džemperu labāk. Nē, tā, labi, zini, kā izdarīsim. Tev būs tā kā jāpamaisa, lai būtu godīgi. Tā, ui. Tā, labi, es tur, viss kārtībā. Jā, droši rītīgi izvēlēs vienu, kārtīgi neskaties. Jā. Un patiesības mirklis. Un tā. Mums ir uzvarētājs, tā, tuliņās. Tā. Uzvarētājs mums ir, tā. Ermīns Bents. Ermīns Bents, pareizi ir. Es pareizi izlasīju. Var kāds palīdzēt? Varbūt viņš ir. Vai viņš ir šeit vispār? Nē. Mums ir? Tu esi Ermīns Bents?
Nu nāc šurp, draudziņ! Aiziet, aplaus! Ok, vecīt paliec šeit. Man ir vismā labā ziņa. Silons ir tik jau atpazīstams un liels brands pasaulē, ka mēs varēsim izlozēt nevis tikai vienu riepu komplektu, bet 4. Aplaus, uzsēsim vēl 2 riepas. Tā. Tas esi tu, jā? Ok, pieregistrēs viņu, jā? Jā. Jā, ok, tātad palīdzēs man vēl, jā? Vilksim nākamo iekšā, jā? Tā. Tā, nu ko? Mēģināsim atkal. Pagaid, es tā palīdzu. Cik kā izdarīsim? Tā, vēl cārā nākamo. Jā, kārtīgi samais vēl. Poškļos vietas īstenībā bija veicīgi, ritīgi labs. Un es tā sapratu, 4 uzvarētāji, viņiem būs ziemā jauni 4 riepu modeļi, ziemas riepu. Tā, mums ir, jā? Tā, tu jau lasi? Nē, ok. Kintija Kukora krastiņa, mums ir šeit. Ir, aplausi! Tas gan bija ātrs, 5. Labi, un turpināsim tā. Vilksim kliņās nākamo. Tā. Tu esi gatavs? Labi. Un nākamais uzvarētājs, kas tiks pie riepām. Jā, viss kārtībā? Yes. Ok. Tā. Nākamais mums ir Dāvis Puriņš. Aplausi! Tas ir Dāvis Puriņš, vai nav? Dāvis laikam ir aizbraucis, viņš būs baigi priecīgais. Un pēdējo uzvarētāju ņemsim ārā. Tā, prātīgi. Lielais moments. Jā, protams, ritīgi kārtīgi samais, neskatās, piešāvās. Labi, un pēdējais uzvarētājs šodien tiek pie riepām. Mums ir Gatis Makušs. Ir Gatis šeit. Paldies par aplausiem, novērtēju. Gatis Makušs, jā. Tā, nu labi. Uztaisam bildi šeit ar galvenajiem uzvarētājiem. Yes. Pielēcis arī garīgi uz bildē. Super. No kurienes jūs esat vispār? No Saldus. No Saldus un? Jaunpils. Jaunpils. Forši, super, apsveic. Nu tad, lai labi ripo pa ziemu riepas jaunās. Dodamies tālāk, sev palīdzēšu nokāpt, jā? Prātīgi? Ok, super, paldies par palīdzību. Jā, tagad mazliet atkāpsimies no mucām, jo tas ir mūsu improvizētais ierastāls. Par ko? Jā, vēl mazliet, lai fotogrāfiem ir vietas. Un jā, paldies Robertam par to, ka viņas uztaisīs par, vai ne? Roberts ir baigais malais, kur arī piedestāla meistars. Mums ir aplausi piedestāla meistaram Robertam. Paskatieties, kāds mums smūgs piedestāls. Ok. Nu labi, sākam ar burnautu uzvarētāju, ja? Kas mums tur ir? Nu, kaut kas jau ir. Par cik es lidinājos ar dronu, šis ir bija uz jums, ja? Tā, Kostik, tev ir kas sakāms par burnautu? Bet nevajadzētu ar to burnautu varbūt sākt, Roberta, ne? Burnautu vai burnautu? Jā, viena balva, viens labākais. Jā, un burnautam mums ir viena trofeja, mums nav top 3, mums ir tikai viens. Tas bija vairāk tāds šovs, un mēs to,
Tas būs Burnauta karalis. Man nav ne jausmas, kas tas ir, jo es atstāju pārniekiem pieņemt lēmumu, jo es lidinājos ar dronu. Kosik? Pagād pēc. Nu, es varu izdarīt šito, Robert. Nē? Tā, labi, mums ir Burnauta karalis. Kā jums vispār liekas, kas ir pelnījis būt Burnauta karalis? Vajag vēlreiz? Varam skaļāk? Tas ir bez variantiem, jo pēdējā mūsu priekuls Pur Baltics Challenge un arī, protams, Burnauta pasākuma Burnauta karalis ir Aigars, jeb Garais! Aigars, aiziet, Aigars, Garais! Burnauta karalis aicinam uz piedestālu! Kur viņš ir mums? Garais! Jā, es ceru, ka viņš ir vēl šeit. Mums ir īpaša balva no karaļa, kas ir Burnauta balva. Tas ir arī par viņu ieguldu. Viņš pats visu skrūvēja, visu taisīja. Viņš skrien nekur aizmugurē. Skatieties! Sagaidām ar aplausījām! Viņš vispār neko tā negaidīja. Pasēties, vispār aizgāja. Robert, man ir ideja, kamēr viņš skrien ātri uztaisam līdzutējiem kopā. Es saku Aigars, jūs sakat ko? Muciņš. Aiziet 3, 4. Garais. Es saku Aigars, tu saki Garais. Nu labi, tu saki Aigars. Es saku Aigars. Garais. Nu kaut kā nav, ne? Nē. Ar aplausiem. Kamēr mēs tirgojāmies. 2026. gada. Čalis leģenda. Šeit kopā ar mums. Jākāp uz pirmo, protams. Aplaus, tas ir mūsu Garais. Malacis. Jā, tu gribi kaut ko pateikt skatītājiem? Paldies tiem čaļiem, kas neapčurāja podu malas. Malači! Viņam? Pagaid, mums ir balva vēl, pagaid. Uzkāp apakaļ. Ivo, kas mums tur ir? Dāvana kardināla plāsta mūsu sniegtiem pakalpojumiem un jauna kepka. Vēl jau vasara ir. Vai viņiem būs smuki diski? Noteikti. Un ne tikai viena. Supporti vispārējais. Garais stīgā, un ne? Labais, paldies visiem! Ar aplausiem! Pur Baltics. Burnauta karalis. Aiziet. Paldies. Tā, nu labi, labi, tagad mums ir drifts challenge top 3. Es pareizi, jā, mums vēl kaut kas bija jāpasaka. Mēs gribam uzvarētāju mašīnu šeit, top 3 dabūt, jā? Viņas jau tur stāv, jā? Ok, labi. Šīdā, jā? Pareizi Zana saka, jā? Zana nevar kaitināt. Ok, jā. Jā, Zana nevar kaitināt. Viņai bija grūti šo visu dabūt gatavu. Viņa galvenais cilvēks, kāpēc mēs vispār varam pulcēties šodien šeit. Nu labi. Es domāju, ar 3. vietu mums nav baigais pārsteigums. Mēs jau zinām, kas ir 3. vietā. Jūs zināt, kas ir 3. vietā? Sarkanais. Bērziņš. Bet kurš bērziņš? Bērbis.
Kurš veda? Kurš? Inns Bērziņš. Nu tad gaidām viņu. Saka vēl vien. Inns Bērziņš. Nē, nav. Saka tu. Inns Bērziņš. Jānis Bērziņš. Inns Bērziņš. Nē, nav Inns Bērziņš, tas ir, beidz. Vārds ir cik? Bērziņš. Es varu pačukstēt priekšā 13 kārtējs Latvijas rallija čempions ir tieši tādā pašā vārdā. Ivars Bērziņš. Ar aplausiem. 3. vieta. Pūr Baltics Challenge. Kādu tu? Kā tu jūties vispār? 3. pleķis, viss kāds sajūtas? Kolosālas vispār, negaidīti. Un tas, kas ar to auto, es braucu vispār šīs pirmoreiz. Es tikai esmu palīdzējis skrūvēt un darīt pie viņas pirms sačām, visu uz sačām salikt, bet braucis nebija. Vadās forši, esmu labu darbu izdarījis. Ko par spīti visam tam, ka tā trasa ir tāda, kāda ir un apstākļi kādi ir, kā vispār braucās šodien? Redz, ka visi saka apvien. Ļoti nopīt. Nu labi, tad ar ovācijām kāpus savu šitā te 3. Jā, voģiem rokās, jā. Aiziet. Tev ir mājās putekļu silcējs? Ir, jā. Tāds, kurš pats tīri? Nē. Un tagad būs, rekur vecīgi, tev no Dreamī L40 Ultra AE putekļu silcējs, kas bija, gribēja ko teikt? Sieva būs ļoti priecīga. Aiziet, aplaus, jā. Aplaus, tad tas ir tev. Paldies, Dreamī, par tiešām iespaidīgu balvu. Un, jā, tagad mums ir vēl ko iedot. Jā, mums ir balvas vēl īstenībā. Rekur no Eneos. Mums ir 100 eiro vērtībā un, protams, Sailon varēs kādu riepu nopirkt tagad uz ziemu. Un vēl te ir balvas mums Yes. Un Milwaukee mums ir balvas, te būs šampīts, ko es ceru, ka mēs normāli uzšausim plīņu gaisā. Tā, nu tad iesim pie 2. vietas, bet es jau pa daudz runāju, ļaušu Kostikam kaut ko pateikt. Tieši gribēju 3. pateikt vietu, lai to 1. 2. pats pasaka. 3. vieta, Ivars Bērziņš. Pirmā, 2. vietu. Ar daudz kompromisiem. Ar kaut kādu taisnību, ar netaisnību, bet jā, mēs nonācām pie kopējā lēmuma laikam. Un 2. vieta mums šodien pienākas, kā jūs domājat, kam? Vēl vienam Bērziņam. Nu jā, loģiski. Bērziņš. Kā tu jūties? Jā, blāks, priecīgs nav. Principā devos šejienī vienkārši izbaudīt dienu un principā nebija mērķis uz piedestālu uzkāpt. Tā kā ļoti forši. Mēs esam aplausus 2. vietai. Un tev ir mājās putekļu silcējs robots, kurš pats tīra. Putekļu silcējs un sieva, kas tīra. Nu labi, šito mēs vidīgā neliksim, bet rekur tev būs tagad arī Dreamī L40 Ultra. Droši noliec šeit. Un, protams, dāmas vēl iedos tev no Eneos motoreļa 200 eiro vērtībā un 300 eiro vērtībā Sailon riepas. Tā, vēlreiz aplausu 2. vietai. Un mēs esam nonākuši līdz 1. vietai. Kur mums ir Jānis Bērziņš vispār? Jā, nāc šur, tu biji žūrijā. Kas tev ir? Viņš jau sakautrējās. Jau sakautrējās, aizgāja maliņā. Ne, viņš gāja savu mašīnu skatīties, vai viss kārtībā. Tur jau tāds jāst. Tā.
Nu, Jāni, tev es došu iespēju paziņot pirmās vietas ieguvēju. Un kā tu jūties par šodien kā žūrijā? Neteiktu, ka baigi labi jūtos žūrijā. Nepatīk tie baigi tā vērtēt cilvēkus. Bet paldies, bez tevis būtu baigi grūti. Bet, pasties, 2 bračkas ir jau uz piedestāla, viss kārtībā. Bet labi, viņš nepiedalījās tajos lēmumos, tur mēs ar Kostiku vairāk. Gribēju ko pateikt, ja? Jā, par pirmo vietu, nu jau viņš zina. Un varbūt vairāki nepiekritīs par mūsu lēmumu, nezinu, līdz galam. Bet bija šovs, viņš par savu agresīvu parādīja to, ka viņš var ar to visu tādu tā kā ēšanu nost. Un mums patika, un tāpēc mēs nonācām pie kopējā lēmuma, ka viņš šodien būs labākais, un tas ir Labkauskas. Arī tev būs Rīnī! Romads Putekis sūtais! Tāpatās arī mums ir Valdiņa no Blāstiem. Protams, es ejot uz labierīcībām, satiku viņu un teicu izsavu pirmo vietu, okei? Un tam viņam ir mūsu diski krāsot, kas ir pirms 3 gadiem, un vēl viss turās. Tāpēc cepur nost un sakrāsosim arī nākamo setu. Labi, dodam balvas, aplaus, paldies, Blāstam, ka jūs esat ar mums visu šo to laiku. Tātad arī pirmajai vietai mums ir vēl balvas, 300 eiro no Eneos motoreļas un 400 eiro riepām no Sailund riepām. Protams, arī no Milwaukee balvas, paldies viņiem. Un, ko, Džeki, es domāju, kad ir laiks, pagaies, info varbūt izdarām sākumā, uztaisam ar skatītājiem kopā bildi, dronu, un vispār drons mums ir gaisā, ja? Ir. Tā, tagad daram tā, ka mums vajadzētu, jūs uztaisim trietā, un tad mēs visi ienāksim te tādā čupā. Tā, ok, visi iepolzējam. Yes. Vai priecīgāk gal galā, ja? Gara diena. Labi, tagad visi, es domāju, mēs kaut kā varam sanākt tuvāk, visi nākam no malām, ar dronu uztaisīsim bildīti. Tā, visi iekšā bariņā, pusē drona šotā, Viģikā. Tu būsi no Lauda Jurmala. Kur tad? Būsi Lauda Jurmala vēl. Vēl es būšu, es domāju, jā. Es arī. Davai tiekamies, jā? Ideāli. Labi. Mums grūzīgi pusē, es domāju, platelē. Tā, pagāju. Bildēs, visi rokas gaisā! Bildītei! Tagad priekš video vēl uztaisīsim. Atzumos, vajag neatzumā. Uztaisīsim ar Vīģiku vēlreiz pašu. Tā, visi tagad es teikšu, celsim rokas augšā. Jūs esat paši izturīgākie, ka jūs līdz beigām esat. Paldies. Tā, 3, 2, 1 un ar rokām! Aiziet, tā vēlreiz būs. Tā, bija ok, bet jūs tā labāk. Tā, jūs visi gatavi? 3, 2, 1 un ar rokām! Labs. Tagad darīsim tā. Balvas paņemsim malā, jo viņām būs viss slikti. Un visi pārējie esiet tagad uzmanīgi, jo šampis ies gaisā. Jā? Balvas vajag, vēl netais, balvas vajag nost. Viņām būs slikti, ja jums nepalīdz.
Tā, kur mums palika? Ko, Džeki, jūs to esat pelnījuši? Šampaniešu lietas, jā? Nu, ko, dārgie līdzekļi, mēs redzam labākos 3 braucējus, kuri tagad godam noskalo visus dienas putekļus, kas tika krāti dramatiskās cīņās, nesaudzēju ne sevi, ne konkurentus, ne virsbojas celžus, ne diskus, ne riepas. Tieši tā, kā tas ir vajadzīgs pēc visām labākajām tradīcijām, kuras aug šādā sporta veidā. Vērtīgi visi augstu. Viņiem visiem skaļs aplausus lūdzu. Tā ka ļoti skaisti, cik vēl ir iekšā? Cik vēl ir iekšā? Aiziet! Paldies jums! Paldies jums! Ceru, ka vēl kaut kad nākotnē kaut kad dzīve rādīs. Uztaisīsim, laikam jūs gaidīsim, bet šeit tas stāsts ir beidzies. Paldies jums! Lai forši vakars! Nu ko, pasākums ir beidzies. Foršs pasākums, nekāda vaina. Interesants risinājums. Tur gandrīz vai viena bēšana. Bet nu ir ok. Un kas ir vēl kaut kas ir? Burgerī. Burgerīts un frīņu paģilīstenībā lieliem frīņu, tur vēl kartupeļi ir. Bet nu tā, 14 eiro, normāla cena, pagažušosim frīņu. Vai labiem. Tā, frīņu. Baigi labiem. Man ir divas dzakšiņas. Beidzētu. Bet nu mēģināsim ar pašām tā. Nu, pagaļosim tāds burgerīts. Tāds karamelizēts, izskatās foršs tāds. Nu, pagaļos. Baigi labais. Uzpār ļoti labi. 2,9 kopumā no 3 balēm. Ļoti garši. Pasākuma beigās gādīgie likumsargi skatījās, lai kāds nebrauc zem ķieģeļa. Purbaltiks pasākums ir beidzies. Nu, bija interesanti priekšnesumi, bija riepu kūpināšana, dedzināšana. Nu, un viss kas, jā. Foršs pasākums, jā. Nu, šo to sanāca uzfilmēt. Ierados nedaudz vēlāk, ierados ap 3. Sākums bija ap 12, tad 3 stundas vēlāk. Bet tāpat bija, ko īsti darīt. Tā kā, nu, vienīgais... Jā, auto eksotika vai kāda tā zona jau bija beigusies. Tur jau viss bija, laikam ap 2 bija apbalvošana, bet drifts un Purbaltiks challenge tas palika, tā kā tīri forši. Laiks gan īstenībā varēja būt sliktāks, jo bija apmācies, šādi tad uzspīdēja saulīte, bet tomēr lietus nelija, kas diezgan pozitīvi. Bija arī Klaklaifa priekšnesums. Vēl pašās beigās aizbraucu uz Priekules pilsētas svētkiem, tur paņēmu čebureku un kvasu, nu tīri tā, jo gribējās kaut ko padzerties vēl. Bet, nu jā, pēc 3 stundām tur jau notika, nu, tādas diezgan bēdīgas lietiņas, kā rezultātā cilvēks gāja bojā. Izsaku līdzjūtību tuviniekiem. Ar jums bija kopā Edgars. Milzonīgs paldies, ka noskatījāties šo video līdz galam. Uz drīzu tikšanos!